Labi, kolēģi, labdien! Sākam mūsu kārtējo Carnikavas novadas domas sēdi. Darba kārtībā mums ir sekojoši 9 jautājumi, tie, kas ir izgājuši caur komiteju, un vēl ir 6 jautājumi, kas nav gājuši caur komiteju, vienkārši tāpēc, ka laikam pirmoreiz vēsturē nav bijis iespēja sasaukt komiteju vai noturēt komiteju, tad, kad tas bija paredzēts un sasaukt kvorumu, tāpēc šie jautājumi tiek laisti uz domas sēdi kā papildus darba kārtības jautājumi. Man ir daigi ierosinājums darba kārtībai šos izglītības kultūras sporta komitejas jautājumus, kas patiešām ir papildus darba kārtībā, skatīt kā pirmos kopā ar manu ziņojumu par komitejā izskatīto jautājumu, kas attiecas uz Carnikavas pamatskolas izglītības kvalitāti direktora atbilstību amatam, ko mēs skatījām nepilnu 3 stundu garumā. Mēs varam nobalsot par tavu priekšlikumu, bet jautājums šodienas darba kārtībā, un es vēlētos viņu skatīt pirmos. Bet ņemot vairāk, ka ir ieradies arī vecāku padomus pārstāvis, tas ir pareizi. Bet man priekšlikums ir neskatīt viņus pirmos, bet pieturēties pie darba kārtības, tāpēc, ka arī mums cilvēkiem visiem ir savi plāni, un daži cilvēki arī nevarēs, viņi grib taisni otrādi uz pirmiem darba kārtības jautājumiem būt, tā kā mēs varam nobalsot par šādu priekšlikumu. Bet, Daiga, tad jau cilvēks atnāk sēdēs visu domu sēdi. Tā tas ir, neko darīt. Tāds ir. Var nākt uz to mirkli, ka tiešām mēs arī skatām. Man ir priekšlikums skatīt tā, kā tas ir, un kā tas arī būtu pareizi, ka tie jautājumi, kas ir skatīti komitejās, ka tos mēs arī skatām normāli domas sēdē. Pārējais komitejas jautājumi ir iekļauti iekšā? Jā, pārējais ir iekļauti kā papildus darba kārtības jautājumi, kuri nav skatīti, līdz ar to par viņiem būs lielāka diskusija. Es arī pateikšu pāris vārdus, kāpēc viņi nav skatīti. Pēc vairāk kārtīgiem mēģinājumiem sasaukt kvorumu, tas neizdevās atsevišķu kolēģu, nu skatos uz Daigu, tāds nekoleģiāls rīcības dēļ, mēs mutiski pirmdienas sēdē vienojāmies par to, ka trešdien 2008. Tiek sasaukta sēde. Un trešdien, kad mēs šeit bijām trietā, gaidot Daigu, kas būtu ceturtā, kas nodrošinātu kvorumu, tas neizdevās. Attiecīgi arī pēc tam par piekdienu mēs mēģinājām sarunāt. Es saprotu, ka cilvēkiem ir darbs, protams, darbs ir, tā teikt, deputāta pienākumi ir no darba brīvajā laikā, bet arī šajā brīdī, kad es mēģināju sazvanīt, telefons netika celts, pēc tam tika atzvanīts, pateicis, ka ir darbs. Un godu vārds, man bija sajūta tāda, ka tas notiek speciāli un ka tiek pasmieties, kad notiek smiešanās par mani kā priekšsēdētājas vadītāju. Es tikai gribu pateikt kā priekšsēdētāja, ka deputātiem jāatcerās viena lieta, ka deputātiem ir darba kārtība, kura visiem tiek izsūtīta, un deputātu primārais uzdevums ir nevis skalot smadzenes direktoram vai kaut kā tam līdzīgi, bet primāri ir tomēr izskatīt darba kārtības jautājums, kad bija kvorums. To varēja izdarīt, tur nebūtu bijis ilgi laiks, un tāpēc es nezinu, protams, Daiga atbildēs savā vietā, bet tas ir pamatu pamats. Deputātam jāizskata darba kārtības jautājumu. Pēc tam var sēdēt un nodarboties ar to, ar ko nodarbojās X komiteja pagājušajā reizē. Paldies, ka tev skolas jautājums nešķiet pietiekami būtisks, jo es kā šīs komitejas priekšsēdētāji uzņemos atbildēt. Tas to nenozīmē. Tas to nenozīmē. Es nevienā mirklī to neteiktu. Neviens Daiga nebija steidzamības kārtā. Es uzskatu, ka mums ir jārēģē uz vecāku. Tev bija kvorums, cilvēki rēķinājās un jārēķinās arī tev, manuprāt, ar deputātiem, ka viņi ir iezīmējuši, ka tad, kad domas sēdes un arī komitejas ir izziņotas, ka tad ir lemšanas jautājums. Varam te strīdēties bezgalīgi, bet ir kaut kāda procedūra un kārtība, kas arī attiec uz tevi, Arta. Tā lieta, ka procedūra un kārtība ir uztaisīta tāda, ka tikai varētu strādāt šī. Pirmām kārtām tiešām tāda nekonsekvence, kāda bija tev kā sēdes vadītāja, tāda, nu, ir apbrīnojama vienkārši, kad pēc tam vēl var vainu uzvelt kādam citam, jā. Pirmām kārtām sēde noslēdzās ar to, ka tu teici, ka būs ārkārtas sēde pirms šīs saimas sēdes. Un, nē, mēs atvērtojamies labi, pirms šīs domas sēdes būs ārkārtas sēde, kurā būs iekļauts jautājums, ko mēs jau izskatījām, ja, tur, kur, par ko bija debates. Es domāju, ka klātesoši arī to dzirdēja. Pēc tam, izejot no zāles, tev kolēģi pateica, ka tas nav iespējams, un tu mēģināji sasaukt kvorumu citā laikā. Tev tas izdevās trešdien, tu ļoti priecīgi plaukšanai plauksnīs, ka tev ir kvorums ar atliektiem galiem un aizskrēji. Neatnāca kaut kādā... pirmā to aizgāja, kā tu vari melot? Nē, nu labi, es nav svarīgi, kurš aiziet. Es esmu ļoti pacietīgi reizēm. Es arī esmu pacietīgi. Bet jau man pateikt. Jau man pateikt. Labi, kolēģi. Neatnāca nekā kāda darba. Vīrākie meli.
Labi, kolēģi, es vadu domes sēdi. Daiga, es gribu pateikt, jo es neatļaušos sev apmelot un aptumšot ar nepareiziem vārdiem. Es esmu pacietīgi godu vārds bijis visu šos brīžus, bet šis ir pārāk daudz. Protams, bija runa par ārkārtas X komiteju pirms šīs domas sēdes ar nosacījumu, ka izglītības kultūras nodaļa sagatavo skatāmos lēmumu projektus. Tas nav noticis un zina, kāpēc tas noticis. Tāpēc, ka Daiga pateica, ka tādus lēmumu projektus viņi nevirzīs uz komitejas sēdi un uz domu. Punkts. Un tu pirms aizgāji. Nesmējies par mani tagad acīs skatodamies. Tu pirms aizgāji, mēs vienojāmies aci pret aci, mēs stāvējām visi kopā. Eva uzreiz pateica, ka viņa nevar piedalīties, jo viņa brauc uz Liepāju. Mēs savācām šo četrnieku. Paga. Izpilddirektors bija klāt. Kā lēmām? Labi, neskaidrot. Tā, kolēģi, es izmantošu tiešām savas tiesības un pieturēsimies pie darba kārtības jautājuma. Kolēģi, ja tu pateici šo iesākusi, vēlreiz. Man tā kā es pēc Kalnbērziņu, Daiga, man, zini, tu tā kā loģiski stāsti to savu notikumu secību, bet tajā mirklī, ka tu pasaki, ka tu skaties, kā aiziet projām ārta no šeienas un priecīgi plaukšanā ar plaukstiņus, un kas izrādās klāja mēlu, kā tev ir ticēt pārējiem, ko tu runā? Pagaidi, nu, bet pirmām kārtām... Kāpēc tu izmanto tik triviāls mēls, un kā tu gribi, lai mēs pārējām lietām noticam? Man patīk, ka jūs visi esat tur bijis. Kolēģi, viss! Kopšā, pats galvenais par šo te darbu... Atļaujiet, lūdzu, man vadīt sēdi. Jā, man ir tev... Krastiņkungs, atļaujiet, man lūdzu, vadīt sēdi. Krastiņkungs. Darba kārtība. Daiga, uz šo izskatītāju sēdi bijām mēs visi gandrīz deputāti izrunāt. Krastiņkungs izrunā, tas ir pieteikti. Atļaujiet man vadīt sēdi. Es arī biju klāt un dzirdēju, ko teica Daiga Kalnbērziņa. Pieteikti muldēt. Daiga, to, ko tu nevajag saki, pārvērst, ka tas ir informatīvs jautājums. Nevajag pārvērst domas sēdi par savstarpējiem apvainojumiem. Ko vajag mēs pēc tam kā deputāti savā starpā kaut ko kādu? Jūs varat izrunāt pēc tam tieši tā, pēc tam jūs varat. Tas jautājums bija tik svarīgs, ka bija klātešoši gandrīz visi deputāti izņemot tevi kā domas priekšsēdētāju. Jā, jo es neatbalstu publisku šitādu zakāšanu. Mēs arī nolēmām komitejas deputāti balsoja, kāda būtu tālākā rīcības gaita. Un tas, kas man visvairāk pārsteidz, ka tu pēc tam saki, ka vispār netiks virzīts uz domas sēdi. Jā, tāpēc, ka politiķiem ir politiķu lēmumi un administrācija ir administratīvie lēmumi. Mums ir izpilddirektors, kurš atbild par iestāžu uzraudzību. Un palasiet, lūdzu, tad normatīvos dokumentus, kas par ko atbild. Politiķi neatbild par iestāžu darbu kā tādu. Vecāku priekšā. Šeit mums bija kopējā sanāks. Vārds, tāpēc, ka profesionāli novadīja šo komiteju sēdi, tāpēc, ka bija ne tikai iesniedzēji šeit sūdzībai no vecāku puses, bet bija arī Čeverkums. Un abas puses varēja izteikties. Un mēs jau kā deputāti visi izņemot tevi, kas nebija cienījamie kolēģi, tēmām, ko darīt. Cienījamie kolēģi, ja mēs gribam runāt par to, lai varētu izteikties, tad tas bija fars vispār augstākajā mērā. Jo nebija priekšā un nebija šeit otrā pusē tie vecāki, kuri atbalsta direktoru un kuri par skolu ir citādās domās. Un tas ir ļoti smieklīgi, ka jūs šādi te interpretējat skolas direktora darbu. Es deputāti. Visi izņemot tevi. Jā, varbūt ne visi. Arī Genoveva. Tas ir skolas attīstības plāns no 4 gadi. Tas ir vārds. Atļaujiet, Roberta, tev arī, mēs parunāsim, varbūt arī par taviem darbu, par tavu darbu. Es arī šodien parunāšu. Un arī par to, kā tu gatavo dokumentus un tā tālāk. Tu vairs arī parunāt. Nu, lūk, ja būtu iespēja arī otras puses vecākiem, tie, kas tomēr ir apmierināti ar skolas darbu, ja būtu iespēja arī viņiem izteikties, tad, protams, tā diskusija būtu pilnīgi savādāka. Bet šobrīd diskusija bija tikai vienos vārdos. Izglītības pusi pārstāvē arī nodaļas vadītāja Elita Terentjeva un bija direktors. Bet es vēlreiz saku. Un šeit bija vecāki ar savu iesniegumu. Un pats galvenais bijām mēs visi deputāti, kam tā lieta bija svarīga. Es pats neesmu X komitejas sastāvā, bet tā kā tu teici, ko mēs te nodarbojāmies ar farsu, mēs visi deputāti šeit bijām atnākuši, lai noklausītu šo sūdzību, domāt, ko darīt tālāk. Ļoti labi, un mēs pieņemām lēmumu, ko tālāk varētu īstenot ar administratīviem resursiem, sagatavot dokumentus. Un tas, ka man jādzird, ka tu saki aizmuguriski, tu to nelaidīsi, deputātu lēmumu nelaidīsi uz domas sēdi. Tāpēc, kad ir jābūt lēmumiem normāliem un politiskiem un secīgiem, un izpilddirektors ir uztaisījis rīkojumu. Tas ir normāls lēmums, Daiga. Tas nav normāls lēmums. Tas nav normāls lēmums manā uztverē. Tas nav normāls lēmums. Manā uztverē bija ļoti normāls komitejas lēmums. Un izpilddirektors ir sagatavojis
rīkojumu, ar kuru viņš ir uzdevis, un viņam ir jākontrolē skolas darbība. Daiga, mēs viņš ir uzdevis. Mēs visi esam deputāti. Tu neesi dome. Es esmu domes pārstāve. Es esmu domes pārstāve, kur man deputāti devuši pilnvaras, lai mani deputāti devuši pilnvaras, lai varētu es īstenot Pirms diviem gadiem pieņēmām ilgtermiņu stratēģiju, kur mums skola ir viena no galvenajām prioritātēm, un tā tu divu gadu tā laikā... Tā arī palēnām tiek īstenota. Ne skolas attīstības plānu. Jā, vienīgais, ko jūs varat pārmest attīstības plānu, jā, to jūs vienīgais, ko varat pārmest. Jā, bet tāda nav arī Robertam. Eiropas nauda iet garām, valsts nauda iet garām, mēs kavējamies, esam pēdējie, un vispār vai uzspēsim ielikt pēdējā vagonā. Divi gadi pagājuši. Un tev nelikās tā tēma pietiekam svarīga. Tāpēc, ka mums ir pamats, jā, jo mums ir pamats dokumenti. Tu ienāk tiešā uz divām minūtēm pasēdē mājā aizgāja prom. Jā, tāpēc, tā tēma nebija svarīga. Tāpēc, ka man nav svarīgi pazemot direktoru šeit, tā kā to darījāt jūs. Tu nebija klāts, te nebija pazemošana. Es dzirdēju arī visus argumentus. Tu nebija klāts, tu runā kaut kā līdzīgi kā tavu kolēģi Daiga. Es nerunāju kaut ko, kam tu nebija klāts. Es nerunāju. Tieši tāpēc, ka man jau bija saplānus. Labi, kolēģi, mēs beidzam šito tevu. Es tikai pēdējos teikumus gribu pateikt attiecībā uz komitejas darbu. Darbs tika pilnībā ignorēts, un manuprāt, vispār komiteju darbs, izņemot finanšu budžeta komiteju, tiek ignorēts, tāpēc, ka tas, kas attiecās uz saturiskiem jautājumiem, ne tikai sagatavotam jau iepriekš lēmumu projektiem, tur par varbūt netik ļoti svarīgām lietām, Tas vispār notiek tikai tādu pačalošanu, parunāšanu, tas arī viss pazūd, tāpēc, ka komiteju rīcībā vispār nav normāli instrumenti, lai kaut kāds tos lēmumus arī virzītu sakarīgu uz priekšu. Un tagad tu saki par Raimonda rīkojumu, ko viņš ir izdevis. Jā, ir izdevis rīkojums par attīstības plānu, bet tas attiec tikai uz daļu no tā, ko mēs runājām un ko mēs lēmām komiteju. To jūs varat pārunāt ar direktoru, ja jūs uzskatāt par vajadzību. Daiga, atceries, tā, ka mēs tevi mainījāmies. Ko tu teici, kas bija tavu vārdi? Labi, kolēģi. Tu teici, visi esmu ļoti dažādi viedokļi attiecībā. Un viena no lietām, ko tu pateici, ja deputāti lems, tad mēs varēsim komitejas savus... Tev nevajag pārliecināt mani tāpat kā man tevi. Ja? Jo mums ir ļoti dažādas izpratnes par šīm lietām, un mēs paliekam katrs pie sava. Ja, mēs runājam par izpratnēm, to es iepazinusies ar mūsu pašu pašvaldības noliku. Es tev vēlreiz saku, mums ir ļoti dažādas... Es iepazinusies vai ne? Krastiņkungs, es atļaušos vēlreiz tev... Es tev vēlreiz atļaušos pateikt, es vadu domes sēdu, un mēs beidzot pāriem pie darba kārtības. Ja tu vārdi saskaņā nolikumu, ja tu mums katru reizi stāsti, pieņemsim nākamā tēma, ka izpilddirektors ziņojums tā nav daļa no domes sēdes. Likumā pa pašvaldībām tas ir ierakstīts, un mūsu pašu nolikumā 82. Punktā ir rakstīts, ka domes sēde sākās ar izpilddirektors ziņojumu pa paveiktajiem darbiem. Jā, mēs jau ar Bergmaņkungu to izrunājām, ka mēs to labosim, ka tā tiešām tas tā ir. Es vajāju izpilddirektoru Raimondu Garenčiku un savā šajā nepatīkā es ierāvusu visu pašvaldību, kur mēs zaudējam tiesas vienu pēc otras. Es domāju, ka mēs... Un tāpēc šis cilvēks nevar kā izpilddirektors pildīt savu darbu un ziņot mums kā deputātiem, kā tad veicās ar mūsu lēmumu izpildu. Kāpēc tas jāstāsts kā kaut kāds informācijas? Es jau stāstīju visiem, tāpēc, kad mēs pažēlojam arī mūsu protokolētājus un šitos murgus, kas ir jāprotokolē reizes. Es izlasīju. Es vēlreiz tev teicu, mēs šito visu izlabosim, tagad būs iespēja jums, jums būs iespēja izteikt savus priekšu. Deputāti. Daiga, tad tu vadi, tu saki, ka tu vadi normas sēdi. Saskaņā nolikam vai nesaskaņā? Ļoti labi, ka jūs atrodat visu to, kas ir, nav, kas kur ir neprecizēts. Ļoti labi. Kas tev ir jālab tā domas Jā, ļoti labi. Kāpēc tu to nedari? Labi, Krastiņkungs, es vadu tagad domes sēdu. Tad sāksim ar izpilddirektoru ziņojumu? Es sākšu vadīt domes sēdi, ja tu man to atļausi. Atļausi? Labprāt, bet es gribu nobalsot par darba kārtību. Labi, mēs balsosim par darba kārtību. Lūdzu. 27. Jūnijā es norādīju uz to, ka 13. jūnijā es stājies spēkā tiesas lēmums attiecībā uz iesvedību, kurā bija iesaistīts izpilddirektors attiecībā par diskrimināciju no darba devēja puses. To es darīju un es gribu uz doto mirkli, lai šāds te punkts parādās. Man uz doto mirkli nav skaidrs. Tajā 27. Jūnija sēdē tika norādīts to, ka nav laika iepazīties. Es šaubos, vai līdz šim mirklim, tad, kad ir parakstīti dokumenti par kompensācijas izmaksu, domas priekšsēdētāji nav iepazinies ar šo domas spriedumu. Jo šajā spriedumā ir norādīts uz
diskriminācija no darba devēja puses, un arī šīs te pārkāpumas, kur ir izmaiņas, kad pirms tam mums izpilddirektors ziņoja pašā sākumā iepriekš. Bet tagad arī šis diskriminācijas nav, diskriminācija tiek turpināta, jo izpilddirektoram tiek stāstīt jebkas mums par to, ka viņš ziņos vēlāk, nevis ziņos tā, kā tas to ir nolēmoši domas deputāti. Tādēļ man ir nu, jā, jautājums, vai mums ir šās te punkts iekļājums un kas būs. Es gribu saprast, tur bija vairāki punkti norādīt, par ko ir diskriminācija bijusi tiesas sēdē. Un lai strādātu tālāk, mums tiek piesaukt visādi nolikumi un kādā atbilstoša kārta vai vēl kaut ko, es gribu konkrēti saprast to, vai šajā diskriminācija netiek turpināta, jo es saprotu, ir kaut kādas lietas, kas ir nu, tā kā izpildījis, kas ir tiesas sēdē norādījis. Un ir lietas, kas netiek pildījis, nu, kaut vai šī te paši diskriminācija attiecībā uz to, kad mums esam nolēmuši, kas izpilddirektors ziņojums būs domas sēdes sākumā, tas netiek darīts. Tādēļ man vajadzētu šajā te punktā, jo ir, es domāju, pietiekoši laiks bijis, lai iepazīties ar šo sēdes kārtību, lai secinātu, kāda ir pārkāpuma, kāda nav pārkāpuma, turpinās, neturpinās, lai man būtu pilnīgi priekšstats, kad netiek atkal pēc kaut kāda mirkļa doma iebraukt kaut kādās tiesvedībās, kurās atkal mums nākas zaudēt nodokļu maksātāju naudu. Labi, paldies. Turpinam pie mūsu darba kārtības. Tātad mums bija priekšlikums, mēs varam par to nobalsot ar roku, par to, kad papildu sēdes darba kārtības jautājumu skatīt pirmos. Tātad lūdzu balsojums, kurš... Man bija priekšlikums. Man bija priekšlikums to, kad mums ir atskaita. Jautājums ir tāds, vai ir atskaita? Man šobrīd, es šobrīd runāju par darba kārtību, mēs varam par to runāt pie ziņojuma beigās. Tu esi sagatavojis, es varu, nē, tu esi iepazinies ar to, mums to tiesas sēdes. Es esmu pārskatījus, jā. Un kāds es secināju? Nu, tad beigās es runāšu, šobrīd nerunāšu par to. Jā, bet Daiga, ja tu mums soli, ka mēs varam skatīties tos lēmumus sēdes beigās, tad iepriekšējā sēdē es to arī līdzīgi es teikusi, un nekas nav noticis. To es paziņojis domas sēdes beigas un devusies prom. Nav notikusi visu šo iepriekšējumu jautājumu. Izrunāšana. Nav arī iepriekšējās domas sēdēs. Kāds nav? Viss ir bijis. Viss, kas jums interesēs, es atbildēju uz visiem jūsu jautājumiem. Jā, ja būs godīgi, tu vienkārši piecelies un aiz, un saka, ka jūs turpināt runāt. Tāpēc, ka man gaidīja cilvēki tad. Un tā ir gājis visu laiku no pavasara. Nu, nav tā gājis no pavasara. Nu, nav tā gājis. Labi, labi cienījumie kolēģi, mēs varam pāriet pie darba kārtības. Jā. Varam? Jā. Jā, jūs neesat vienīgi, tā kā te ir arī citi deputāti, cienīsim. Tad lūgums, nobalsojam par darba kārtību ar roku, kurš par to, lai papildu sēdes darba kārtības jautājums izskatītu kā pirmos. Lūdzu, balsojums par... Man ir priekšlikums, es jau trešo reizi saku par darba kārtību. Rīkst izteikt savu priekšlikumu? Lūdzu. Man priekšlikums ir šodienas sēdes dienas kārtībā iekļaut vecāku padomes pārstāvja ziņojumu kā pirmo, lai cilvēks var noziņot un iet projām, kā otro Garenčika ziņojumu par situāciju pašvaldībā, un pēc tam visus pārējos jautājumus, papildu jautājumus ir pašās beigās, ko izglītības komiteja nav lēmas, pa cik tie kā papildu jautājumus, tas būs, manuprāt, normāli. Tad mums ir vēl viens priekšlikums. Pirms Artas vēl priekšlikums, tātad, nu, varbūt tad sāksim ar Artas priekšlikumu par to, ka papildus darba sēdes darba kārtības jautājums izskatīt kā pirmos. Kurš lūdzu nobalsojumu ar roku, lūdzu, kurš lūdzu par šādu darba kārtību? Lūdzu balsojums par? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Un ziņojumu. Tātad 7 par... Pret 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pret. Tā tad nebūs. Labi, un tagad tad mēs varam balsot par parasto darba kārtību. Parolēs priekšlikumu. Nē. Tas jau tas ir tas pats. Mēs jau to bija papildinājumi, jā. Iekļāvu. Jā. Tas jau tas pats arī ir. Tad nobalsojām tā kā pret saskaņā ar domas nolikumu, lai izpilddirektors tomēr neziņo sākumā. Jā, tieši tā. Cik interesanti. Un darba kārtība. Kāpēc noreidīts tad? Tāpēc, ka nav. Jābūt balsu vairākumam domas sēdē vienmēr. Kas tev atkal? Man liekas, ka turpināt diskrimināciju es neatbalstu.
Labi, lūdzu, un par darba kārtību. Pagaidiet, bet 7-7 tas nozīmē līdzvērtīgs balsojums. Jā, nē, nav, nevienam nav. Nav. Jānobalso ir ar vienu, vismaz vienu par, un vispār par darba kārtības papildus jautājumu jābūt vispār ir divām trešdaļām. Tā kā pat, ja būtu viena balss pāri, tas arī nebūtu. Ilona, man jautājums tev kā juristei. Saki, ja mums domas nolikumā ir ierakstīts, kādā veidā notiek domas sēdes darba organizācija. Un pirma... Jā, ne, un tur ir teicis, ka domas sēde sākās izpilddirektora ziņojumu. Bet mēs jau tādu nenobalsojam pats. Mēs tagad nobalsojam pret... Taikam, kas, kam jau ir jābūt piedāvātai deputātiem, viņai jāsākās saskaņā domas nolikumu, vai ne? Nu jā. Tātad bija jābūt izpilddirektora ziņojumiem. Nu, tad, ja Daigai tāds priekšlikums likti beigās, tad par to balsojam. Apskatīsimies, vai atbalstīs deputātu vairākums par Daigas priekšlikumu. Mēs jau nobalsojām, mēs vairāk nebalsosim. Bet, ja neko ir runā juridiskās Daigas? Es tikko teicu, mēs jau tikko nobalsojām par priekšlikumu, kurš iekļāva arī Roberta priekšlikumu. Mēs tikko par to nobalsojām. Labi, kolēģi, tad es aicinu balsot par parasto darba kārtību. Lūdzu. Par parasto darba kārtību. Lūdzu balsojums. Robert, tu balsosi? Es nebalsošu vispār par šo. Tad vajag ziņot tie, kas nebalsos, lai mēs varam noslēgt balsošanu. Roberts, neziņo, nebalsos. Vienu sekundīti. Tātad lūdzu, visi, kas ir nobalsojuši, lūdzu rezultātus. Tātad par 7-2 Arta Deniņa Kārli Sēdis atturas 3, Burģielis Eduards Krastiņš Imants, Sudraba Sanita un nepiedalās 3. Bergmans Kristaps, Lavēts Rolands un Roberts Raimo. Labi, paldies, lūdzu. Ko tu gribēji, Robert, vēl pierakstīt pie savu balsojumu? Es gribēju pierakstīt, ka domes sēdes dienas kārtība nav saskaņā ar likumu. Dome nevar lemt pret likumu. Labi, paldies. Labi, sākam mūsu darba kārtību. Mums vēl pa vidu arī ir viens patīkams notikums. Kā vienmēr mēs sveicam jubilārus, un mums bija jubilēja Daigai Kalnbērziņa. Daigai, es tev sveicu, neskatoties uz visu. Labi, un pirmais darba kārtības jautājums par piedāvājumu iegādāties pašvaldības īpašumā nekustamo īpašumu Taimiņu. Esam saņēmuši privātu personas iesniegumu, jau vairāk kārt mūs šī persona ir uzrunājusi ar to, kad varbūt mēs vēlamies iegādāties īpašumu Taimiņu, kas robežojas ar mūsu svētku laukumu. Summa, par kādu piedāvā, ir zemāka nekā vērtētāja noteiktā. Vērtētāja cena bija apmēram 60 tūkstoši, viņi mums piedāvā iegādāties par 50 tūkstošiem šo te gabalu. Un tas ir apmēram 8 eiro par kvadrātmetru. Finansu budžeta komiteja skatīja un noraidīja priekšlikumu. Kādi jautājumi? Lūdzu.
neesmu budžeta komitejas loceklis, tāpēc man es vēlēju zināt, kāda bija argumentācija noraidīt šo priekšlikumu. Tas, ka mums šobrīd budžetā nav naudas, tas, ka šis gabals ir liels un šis gabals ir arī tie 8 eiro it kā ir dārgi, un tas, ka šobrīd mums nav tāds vitāls vajadzības, mēs neredzam it kā stratēģisko redzējumu, ko darīt tur tālāk. Mums domas arī dalījās budžeta komitejā, mēs dažādi diskutējām, ja mums būtu brīva līdzekļa, ka noteikti paņemtu, jo skaidrs, ka tieši tajā vietā, un, protams, nākotne attīstība varētu notikties, tā kā bija dažādi mums viedokļi. Otrais jautājums, vai šis jautājums tika skatīts arī attīstības komitejā? Nē, šis ir budžeta jautājums, un viņš tika virzīts tikai un vienīgi uz budžeta komiteju. Tas ir tikai budžeta jautājums, es uzskatu, ka tas ir arī attīstības jautājums, tāpēc man gribētu to dzirdēt arī attīstības komiteju, attīstības nodaļas profesionālu viedokli, kā viņi uzskata, vai tiešām nākotnē nekad šis zemes gabals nebūs vajadzīgs, un to, kā attīstības nodaļa redz šī zemes gabala attīstību. Biju plāta budžeta komisijā, komitejā, jā, protams, mēs visi saprotam, ka tas gabals ir interesants, un viņā noteikti kaut ko varētu darīt, bet attīstības programmā mums šobrīd šis gabals netiek apskatīts, un skatoties tieši uz attīstības programmu, konkrēti pateikt pretī, pēc programmas mēs nevaram, bet, protams, uzņēmē darbībai, jebkurai jomai, nu kā jau centra teritorija, viņa ir interesanta, un tas arī runā. Kāds ir attīstības nodeļas vietējums šobrīd, kā tiek izmantots un attīstīts zemes gabals, kas ir blakus uz Gaujas pusi, kur savukārt savulaika pašvaldība nodeva privātās rokās? Vai tas, kas šobrīd notiek, ka turput zāle nav pļauta, tas ir normāla parādība? Bet es vienkārši saku, ka tieši tā. Es vienkārši domāju, ka šis te vienīgais brīvais zemes gabals novada centrā, tomēr kaut kādai vīzijai būtu jābūt, ja piemēram tādu piedāvājumu parādās pašvaldībai pirkt, kā mēs varam reaģēt, jo tur pietiekam daudz arī vēl citi brīvi zemes gabali, kas zina, varbūt arī kādam citam parādīsies vēlme pārdot šādus zemes gabalus. Tas ir vienīgais, es gribēju vēlreiz atgādināt tukšais zemes gabals, ja mums nav vīzijas, man liekas, tas nav normāli. Viss, man pagaidām viss. Labi, paldies. Vai vēl kāds grib kaut ko teikt? Tad es aicinu balsot par sagatavoto lēmumu. Paldies, 10 par, atturas 4, Bergmans Kristaps, Deniņa Arteidis, Kārlis, Roberts Raimo. Paldies. Nākamais par grozījumiem 20. aprīļa 2016. Gada domas lēmumā par dalību Vidzemes turisma asociācijas projektā Krista. Mēs jau bijām lēmuši par to, ka mēs piedalāmies šajā projektā, bet mums nebija precizētas summas, jo uz to mirkli viņas nebija precīzi noteiktas. Un šobrīd tie arī ir vienīgie grozījumi. Ko tas projekts paredz? Viņš paredz, kā mums jau tādi projekti secīgi visu laiku iet, kad saistībā ar Vidzemes turisma asociāciju mēs piedalāmies šajos projektos. Ir dažādas arī mīkstās aktivitātes, var uzstādīt kaut kāds vai zīmes, kartes, pieredzes apmaiņas un tā tālāk un tā tālāk. Tā kā, nu, kādas idejas pārņemt, nu, tā. Konkrēti kādu, ko mēs esam reāli izmantojuši vai ko mēs ceram izmantot vai kāds tas iegūst? Tas ir tā kā bija iepriekšējos 3 gadus mums čārtas projekts ar Vidzemes turisma asociāciju, tātad tur bija turisma izstādes. Šitas ir principā pēc uzbūves tieši tāds pats kā iepriekšējais, tātad arī šeit ir plānotas izstādes, konferences,
tātad Berlīnas izstāde, kultūras Londonas izstāde, nu, arī iepriekšējā tādas bija, ir pieredzes apmaiņa un ir, tas ir pamats, jā. Yes. Labi, tad saicinu balsot par sagatavoto lēmumu. Paldies. 13 par, atturas viens, Bergmans Kristaps. Nākamais ir par zemes nomas līguma termiņu pagarināšanu. Tātad centīšos jautājumus ātri un kodolīgi, lai varētu tikt pie nākamajiem jautājumiem. Tātad pirmais jautājums, kurš tika izskatīts attīstības komitejā, ir par Lielastas Ziemeļu ielas 23A zemes nomas līguma noslēgšana. Šis ir jautājums saistīts ar Malkas Šķūnīšiem, un tā kā bija ieradusies arī pārstāvi no šīs mājas, tad tika likts priekšā piedāvājums pagarināt termiņu uz 10 gadiem šo Šķūnīšu izmantošanai. Bija arī neliela diskusija par to, vai tas ir likuma robežās iespējams, tā kā nekādu pretreakciju neatradām, un tad arī ir apmierināta šo iedzīvotāju prasību, ka noslēgt šo Šķūnīšu lietošanas līgumus 10 gadiem, tātad līdz 26. gadam. Nu, tas arī ir viss, šeit ir uzskaitīti 15 šie īpašnieki, kas to prasa, un ja būs vēl cilvēki, kas vēl vēlēsies noslēgt uz ilgāku laiku, tad viņiem ir jāsniedz papildus iesniegumu. Tātad doma arī šo atbalstu un nolēmi pagarināt termiņu līdz 26. gada 31. decembrim. Tas arī ir viss. Labi, paldies. Kādi jautājumi? Nav? Tad es aicinu balsot par sagatavoto lēmumu. Par 13, atturas 1, Bergmans Kristaps. Paldies! Nākamais par atteikumu nodot biedrībai Carnikavas makšķerēšanas skola bezatlīdzības lietošanā pašvaldības nekustamo īpašumu Laivielā 2 Carnikavā Carnikavas novadā. Tātad šis jautājums arī tika izskatīts komitejā. Bija tāda bišku plašāka diskusija, bet jebkurā gadījumā saistībā ar zemes nodošanu makšķerēšanas skolai tika pieņemts atteikums, jo šis ir zemes gabals, kurs varētu būt arī turpmākā laikā izmantojams kā nu, sabiedrisks objekts, un tas ir pašvaldības īpašums. Līdz ar to tāda bezatlīdzības lietošana tika noraidīta, bija arī Ināras Kundze klāt, kas sniedz sīkākus paskaidrojumus un tādas piestātnes izveidošanai, kas ir būvniecība, kur vajadzētu arī saņemt būvatļaujus un visas saskaņošanas lietas, praktiski arī nolēmām, ka bezatlīdzības lietošanā šis īpašums netiek nodots Cernikavas makšķerēšanas skolai, un arī domēji ir sagatavots lēmums atteikt nodot Cernikavas makšķerēšanas skolai šo zemes gabaliņu, laivu piestātnes izveidošanai. Ir kādi jautājumi, varbūt smalkāk, tad varētu Ināru bišķiņ pakomentēt, bet, nu, principā ir sagatavots atteikums. Jā. Tā kā es nevaru piedalīties šajā balsojumā, bet es esmu šīs biedrības valdes loceklis, mans kolēģis valdes priekšsēdētājs Jānis Muciņš,
diemžēl šodien nevar ierasties. Es gribētu vienkārši nolasīt manu redzējumu par šo sagatavoto lēmumu, un es pilnīgi nepiekrītu tai motivācijai, kas ir atteikumā, jo viņa pilnīgi ir pievilkta aiz ausīm, mēģinot viņu pavilkt zem kaut kāda normatīvā akta, ja, kurš nu, pēc būtības neatbilst arī nekādai sapratnei. Bet vienkārši, ja jau te ir minēts to, ka tas gabaliņš ir nozīmīgs pašvaldībai un vajadzīgs tālākai lietošanai, kā arī minēts savām vajadzībām, un viena no vajadzībām ir arī pašvaldības policijas laiva, kuru mēs iegādājamies, visi smuki bildējamies, Facebookā liekam, priecējamies, man patiešām ir prieks par to. Jo esmu biju pieaicināts marta mēnesī izstrādāt iegādes dokumentu un tehnisko specifikāciju, kuru iepriekš nevarēja nekādīgi sagatavot, lai par Eiropas fondiem iegādāties šo laivu. Tagad ir tas viss izdarīts, un viens no pamata jautājumiem, ko es uzdevu tajā laikā pašvaldības policijai, kā mēs viņu turēsim, kur viņi stāvēs pa vasaru, kad vajadzēs palīdzēt atpūtniekiem, sekot zivi resursu un tam līdzīgām lietām, jā, man izrādījās, ka arī nav tāda piestātne. Tad sāku arī pārbaudīt visi iespējamos variantus. Izrādās, ka mums ir tāds labs gabals blakus esošam jahtklubam, kur var pārveidot par sabiedrisko un arī pašvaldību vajadzīgo laivu piestātni, kur var labiekārtot ar labām lietām tādu kā slīpu un uzturēšanas lietām, jā. Tad pamatmērķi bija nodrošināt policijai, biedrībai un sporta turismam sabiedrisko laivu piestātni. Tas ir pats galvenais, no kā bija sākts. Ja, lai to visu varētu izpildīt, es griezos pie visiem pašvaldības speciālistiem, būvvalde, attīstības plānošanas nodaļa, pašvaldības policija, sporta centra, apkopoju visu informāciju, sagatavoju iesniegumus. Neviens iesniegums nebija pārjautāts vai noraidīts. Ja? Pēc trīs dienām saņēmu zvanu no attīstības plānošanas nodaļas vadītājas Ināras Stalidzānas par dažiem precizējumiem, un viens no tādiem precizējumiem bija par līguma noslēgšanas termiņu. Kad jūs vēlaties to apstiprināt, man jautāja Ināra. Pie sarunas pēc tam bija arī pieslēdzējis Diāna Čūriša, kura precizēja, ka, ja tiks noslēgts līgums, mums būs jāveic apsaimniekošanas darbi biedrībai. Es precizēju, ko jādara, atbildi bija, ka jāpļaus zāli, jāapgriež krūmā un līdzīgas lietas, un teica, ka mums tas ir iespējams, mums ir pat iegādāta līdzīga tehnika, ko mēs varam veikt normāli to apsaimniekošanu. Man ļoti žēl, ka LK komitejā dokumenti nebija sagatavoti korekti. Viena no pretenzijām ir tas, ka kārtējo reizi pie atteikumu vai lēmuma apstiprināšanas nav pievienots arī mans iesniegums biedrības, kur konkrēti bija redzams definīcija, priekš kā ir šis objekts. Atteikumā jūs varat izlasīt, ka tur ir biedrība pras tikai laivu piestātni. Tur nav minētas pašvaldību policijas vajadzības un tam līdzīgas lietas, kas uzreiz maina būtību un gala mērķi šam iesniegumam. Un uz kā var, protams, pamatot atteikumu. Atteikums arī ir pamatots ar to, ka ir izstrādāts publisko ūdeņu apsaimniekošanas plāns, un tur pat ir minēts, ka zemes gabals, kur pieprasīts, atrodas privātos ūdeņos. Es jums gribu apzīmēt publiski un privātie ūdeņi. Divas dažādas lietas, absolūti. Ja? Izstrādāts plāns ir pie publiskiem ūdeņiem. Objekts atrodas privāto ūdeņu akvatorijā. Tātad viens ar otru nav saistošs. Sazinoties ar reģionāliem projektiem, ar projektu vadītāju Laina Venbergu, kura izstrādā šo projektu, man ir atrakstīts. Tātad plāna darba uzdevumā ir minēt novad publiskie ūdeņi, kas noteikti ar civilu likumu pielikumu kadastra numuru, kas tiek iekļauts šajā plānā. Jūsu minētais nekustamais īpašums ar kadastra numuru 805-204-0744 pašvaldībai piederoša plāna izstrādes teritorijā nav iekļauts. Punkts. Iesaku jums griezties pašvaldības attīstības nodaļā, kur varēs sniegt precīzāku detalizētu atbildi. Ja? Tātad, ja tas nav pamatums, kāpēc jūs uz to norādījat? Ja? Tālāk, kad mēs izrunājam šo jautājumu,
Tad Ināra Stelidzāne mums ALK komitejā arī pateica, ka gadījumā, ja pat mums būs tas zemes gabals, mēs nevarēsim īstenot, jo ir stingrie, nu, laikam kaviņās, noteikumi Biora institūtam un valsts vides dienestam. Es uzrakstīju abām divām iestādēm vēstules, oficiāli saņēmu jau atbildes, jā, un es jums varu nolasīt arī, ko man pateikuši šie kolēģi, jā, par visām šitām lietām. Lūk atbilde no zīvju resursu pētniecības departamenta vadītāja Georga Karņīlova, jā. Priekšlikumu veidot sabiedrisko laivu piestātni, Zinātniskais institūts Biors ir kompetents vērtēt tikai no zīvju resursu aizsardzības viedokļa, ko mēs arī pieprasījām. Iestādes izveidošana ietekmē uz zīvju resursiem var būt gan īslaicīga izveidošana būdarba ietekme, gan ilgstoša piestātnes turpmākās pārstāvēšanas un eksploatācijas ietekme. Īslaicīgas ietekmes apjoms ir atkarīgs no galvenkārt no izveidošanas būdarba veikšanas laikā un ietekmētās akvatorijas platības. Ja piestātnes būvdarbi netiks veikti zivju nārsta un kāpura attīstības laikā, kā arī ja darbu tieši ietekmē to ūdeņu platību nepārsniegs 0,1 h, var prognozēt, ka piestātnes izveidošanas izlaicīgā negatīvā ietekme uz zivju resursiem nesasniegs vērā ņemamu apjomu. Ja, nu, man pilnīgi tas pārliecina par to, ka tas nav pamatojums atteikt, ja, Un, kā arī sazinājos ar Biora speciālistu Kasparu Abersonu, kurš nodaļas vadītāja vietnieks, kurš atbild par atļaujām būvniecībā un labiekārtošanā pie ūdeņiem, ja, un viņa arī atbildi ir pilnīgi tāda pati, ka šitādi projekti tikai ir apsveicami, un viņi tikai dod pozitīvo efektu, un minēt arī piestātnes tāda līdzīga efekta piestātnes Ogrē, Rīgā, Lielupes akvatorijā, uz ko viņš arī norāda, ka ar to arī panākts pozitīvs efekts, cilvēki centralizēti izmanto vietu, kur likumīgi var nolaist vai izņemt no ūdens savu transporta līdzekli, nebraucot, kā to dar Carnikavā un norādīts pāri dambi. Gaujas ciemā pie Vecupītes ielas, Atpūtes ielā, Līduma ielā, Mazā Gaujas ielā. Tāpat arī par valsts vides dienesta pieaicinātiem normatīviem aktiem, kuri arī mums it kā aizliedz izmantot šādu iespēju. Ja? Ir runa par ietekmi uz vidi. Valsts vides dienas Lielrīgas atļauja daļas vadītājs vietnieks Māris Ikalnieks. Ja, mums raksta, izvērtējot jūsu iesniegumu sniegto informāciju, pārvalde norāda, ka laipa iestādes ierīkošanu, ir to darbību sarakstā, kurai saskaņā ministra kabineta noteikuma numur 30 kārtībā, kādā valsts vides dienestu izdo tehniskos noteikumus paredzētajā darbībai. Pielikumā būtu nepieciešami tehniskie noteikumi. Līdz ar to Carnikavas novada domē nodos pašvaldībai piederošo zemes gabalu laivu ielā 2 ieceras realizācijas. Jums būs jāiesniedz pārvaldē iesniegums tehnisko noteikumu saņemšanai. Vairāk neko tur neprasa. Ja? Un tehniskie dokumenti ir pilnīgi saprotami un tur nekā pāri nav. Ja? Viens nosacījums, kurš mūs var ierobežot, tas ir ja laivu piestātni, vienlaiks uzņems vairāk pa 5 motorizētiem laivu kuģošanas mēs uz tādu lielu laivu piestātni nekādīgi neplānojām, ja? Un tur iesniegumā skaidri un gaiši bija par to rakstīt. Tātad uzskatu visus minētos jūsu atteikumu pamatojums, nu, vienkārši nepamatoti, ja? Šajā gadījumā. Es lūdzu vēlreiz izskatīt šo jautājumu detalizētāk, kā jūs kā speciālisti, un nenoraidīt uz tā pamata, ka viņš nav, ka ir izstrādāts uz doto brīdi apsaimniekošanas plāns. Tas nav godīgi un nav pareizi, ja? Ar to arī pagaidām viss. Labi, paldies, Daiga, pirmā, un tad dosim arī Aināram vēl pēc tam dosim. Noteikti, ka tikko mēs klāji redzam, kā tiek pārkāpts likums par interešu konfliktu novēršanu amatpersonas darbā, tušā jautājumā izskatīšanā nedrīkst piedalīties. Jā. Citēji 12. pants. Valsts amata personai ir aizliegts izmantot savu amata stāvokli, jebkādā veidā ietekmēt citas valsts amata personas, kas tās sagatavo vai izdot administratīvos aktus vai veic uzraudzības kontrolas izziņas sodīšanas funkcijas attiecībā uz komercsabiedrību dalībnieku, akcionāru, biedru, pāraudzības kontrolas institūcijas locekli un tā tālāk. Tikko mēs redzam, kā tiek pārkārtas klājušas likums. Man pat nav komentāru. Ko nozīmē ietekmēt?
Ietekmē. Tev ietekmē ļoti kaut kāda aģgāne, kad norāda uz kaut kādām problēmām, ka nav ievērota procedūra, tu to uzskati ietekmē. Tāpat ētikas komisijā tieši tāpatās. Es rakstu, ka jūs neesat izvietojuši, tu mūs ietekmē. Es nu, runāju par šo jautājumu. Es runāju vispār par to, ka tu nav sapratni par ietekmē. Ļoti konsekventi un skatīsimies konsekventi. Tāpēc, es vienkārši norādīju, ka tika pārkārtas likums šajā sēdē. Nav, nestrīdies, tu pateici savu, tik tiešām Eduardam vajadzēja atturēties no šī jautājuma izskatīšanas. Es jau arī pašā sākumā pateicu. Nē, bet arī iespaidot ar savu runu un tā tālāk. Tas būtu... To, kas bija sagatavots ar manu biedru dalību, kur es arī piedalos, bet es neietekmēšu jums nolasu to, kas ir bijis sniegs, kā paskaidrot. Labi, Ainārs arī grib... Es neprasu jūs nebalsot par to, ko es nolasīju. Es jums nolasīju vienkārši to būtību kā tādu. Labi, paldies, Ināra, un tad arī Ainārs pateiks, lūdzu. Jā. Tātad par komitejas sēdi, jā, mēs izskatījām un runājām, un es varbūt sākšu arī ar rezultātu, kas bija pēc komitejas sēdes. Tātad ir labots un papildināta lēmumdaļa un uzklausot vērtējumus par to, ka šī vecgaujas daļa ir šobrīd aktuāla un ļoti svarīga. Tā problēma bija tā, ka viņi nav mūsu minēta attīstības programmā. Un mums ir jāpieturās tie dokumentiem, un tā kā mēs strādājam ar Eiropas finansējumu piesaistot, vienmēr ir pirmais jautājums, vai šis jautājums ir iekļauts jūsu attīstības programmā. Un tātad šī daļa nebija iekļauta mūsu attīstības programmā. Un izvērtējot visas sarunas mūsu komitejā, tātad ir papildināts domas lēmums, kur mēs arī sazinājāmies ar reģionāliem projektiem un jautājām, ja mēs lūksim viņiem uz vienošanos pamatā papildināt esošo darbu uzdevumu ar divām lietām, tātad ir ne tikai šis jautājums, ne tikai uz Vecupi, mums ir arī jautājums uz Dzirnupes pusi, kur ir kokiņu iesniegums par to atpūtas vietu tanī pusē, kas arī piekļaujās publiskajiem ūdeņiem, tātad būtu tikai loģiski, ka mēs veidotu atsevišķu sadaļu publiskā ūdeņa apsaimniekošanas plānam, kas sauktos ūdeņi, kas funkcionāli saistīti ar publiskajiem ūdeņiem, tātad Dzirnupe mums savieno Dzirnazaru ar Gauju, kur arī interesi par atpūtas vietām, un tātad Vecupe līdz Jūras ielai, ko mēs iekļautu kā atsevišķu sadaļu šajā pētījumā, tātad, kur arī tad nāktu priekšlikumi par to, kur būtu atpūtas vietas, kur būtu piestātnes. Un tad tas būtu iekļauts arī mūsu rīcības plānā, tātad nākošo budžeta grozījumos mēs iekļautu rīcības plānā jautājumu, nu, papildus par to, kur mums ir paredzētas piestātnes, un tad mēs arī varētu runāt par finansu piesaistu un tālākām lietām. Un tas ir attiecībā uz to, kā es redzu secību, ka viņš parādās mūsu dokumentos, un tad, kad viņš parādās mūsu dokumentos, tad mēs arī lemjam par izmantošanu. Jā, mums bija telefona saruna, un es arī runāju ar visiem un vienmēr, lai saprastu situāciju, jo pieteikumā tika minēts, te jā, ir uzskaitīts lietas, ko jūs plānojat darīt, bet telefoniski man bija jāprecizē visas šīs lietas, lai izprastu situāciju. Bet izpētot attīstības programmu, mēs saprotam, kad viņi tur nav minēti. Un līdz ar to loģisks secinājums būtu tā, ka mēs dabūtu jūs. Es domāju, ka neesmu aizgājums no vides, es vienkārši ka tur ir bažas par to, ka šī situācija varētu būt divējāda, tātad arī no vidas puses. Tas, ko es lasīju priekšā, tie bija no tehniskajiem noteikumiem. Jūs sakat, ka tehniskie noteikumi nav nekas, tie bija no tehniskajiem noteikumiem. Nē, viņi ir kas, bet tur nav stingru aizliegumu uz doto brīdi, ja, un uz to funkciju. Tur ir nosacījumi, sarežģīta nosacījumi, kas ir aizliegumi. Jā, tur ir ierobežojumi, bet mēs tajos ierobežojumus neiekļausimies, jo ar to, ko mēs iecerējam, tas nav pat tur ierakstīts. Nav teikts, kad jūs būsiet mazāk kā 5 laivas. Tur ir norādīts faktiski, kādām vajadzībām. Pašvaldībai ir tikai viena laiva, ja, un biedrībai arī vienu laivu, un to pamat vairāk nav nekas. Jā, bet tikai vajag visam tam pāri minēt, ka tā ir visa būvniecība. Tā
tā visa ir būvniecība, par ko mēs te nerunājam. Ainār, lūdzu. Jā. Bet arī, manuprāt, tad ir izsola jābūt. Tad visa ir būvniecība. Tas ir pēc tam. Būvniecības lietā runājot, tad paredzētā darbības viennozīmīga būvniecības likuma izpratne ir būvniecība. To nosaka būvniecības likuma pirmā panta. Un atbilstoši lietu klasifikācijai, viņi tiek klasificēti kā otrās grupas būva. Tātad šādai būvē ir nepieciešams būvprojekts un būvē. Protams. Lai būvaldi pieņemtu lēmumu par būvniecību, protams, pirmais, ko mēs vienmēr vērtējam, tas ir attīstības programma. Ja kuram objektam, kas saistībā ar pašvaldību nāk, mēs tāpat arī skatāmies, ir vai nav attīstības programmā. Otrais ir zemes īpašuma līgumiskā puse. Tātad civila likuma izpratnē tas kā minimums ir 10 gadi. Un šajā gadījumā, protams, tas ir arī domas lēmums par tiesībām būvēt līgums. Nu, nu, kur ir problēma? Tas ir mans komentārs. Nu, iestrādājam, nu, nu nerunājam par to, Nē. Iestrādājam okay. ar pētījumu attīstības programmā šo teritorijas daļu, kas mums ir Vecupe līdz tiltiņam, apskatot, ko mēs tur varam darīt saistībā arī ar citām mūsu piestātnes idejām, kas šobrīd, ko mēs strādājam ar uzņēmējiem, mums ir atpūtas ielā plānota piestātne, mēs skatāmies uz piestātni pie novatpētniecības centra, dabonam speciālistu izvērtējumu uz šo pusi, dabonam sasaistēju arī dzirnupei saistībā ar, ar dzirnezaru, iestrādājam rīcības plānā būs izmaiņas, rīcības plānā izmaiņas par to, lai, lai rīcības plānā parādītos, ka mēs tur pētam un skatāmies un īstenojam. Jā, labi, paldies, man arī komentārs pie šī te. Pirmkārt, es uzreiz gribētu nodalīt mūsu speciālistus no mums kā deputātiem lēmēja vairs. Paldies gan tev, Ainār, gan tev, Ināri, es arī šajā te procesā. Esot blakus Edvardam, esmu dzirdējis, cik jūs esat atsaucīgi, nākot palīgā ar izsanot dažādas lietas un komentārs iesniedzot. Bet jums nav nekādu iebildumu, ja arī tai skaitā bija ļoti tāda pretīm nākoša attieksme, skaņojot jau tālāk līgumu un tā tālāk. Man kas vairāk uztrauc, es domāju, ka šeit ir tieši tāda ietekme no domas vadības puses, konkrēti no tevis, Daiga, un ka pēkšņi šis te lēmuma projekts, kas ir izgājis cauri visu mūsu speciālistus un tiek virzīts tālāk, saņēmis attiekumu pašā domas Eduarda Garais saraksts, ko viņš nolasīja sarakstoties ar institūcijām, biors un projektu un tā tālāk. Šie visi cilvēki saka, ka tie argumenti, kas tika piesaukti komitejā, nav patiesībai atbilstoši. Līdz ar to es arī es saprotu, nu, kad jāpamato lēmums, man ir nērti, Ināra, nu, tavā vietā, ka tev nākās, kā tu saki, papildināt uz domu sēda vēl kaut kādiem argumentiem, kāpēc tā lieta būtu noraidāma, ja, bet mēs jau dzirdējām oficiālajā sarakstē, kad tā tas nav no institūcija puses. Tā ir parunāsim pa pašu būtību un mums kā lēmēji var. Kas ir šajā te projektiņā iekšā? Tas ir tas, ko mēs visi vēlamies. Būs gan policijai laiva, gan turismam, gan biedrībai un tiek apgūts pa Eiropas naudu. Un tas viss ir labums novada iedzīvotājiem. Tas, ko vēlētos mēs šeit viss kā iedzīvotāji, ja mēs nebūtu deputāti, mēs uzreiz balsojam par, lai notiek, lai attīstās kaut kāds objektiņš. Tagad, ko mēs redzam? Kaut kādu peripētiju sarakstu un beigās ar vienu mēķi noraidīt. Un kāpēc? Ja? Tāpēc, ka pieņemsim, tā kā bija tālāk, ja kā mums te iepriekšējā sēdēs piesauca to viedokli, ka tuvojās vēlēšanas. Ja? Man pieņemsim, nav pieņemams, ka dēļ tā, ka tuvojās vēlēšanas, domas vadība kolēģim deputātam aizliedz izmantot visas iespējas un attīstīt šādu piestātnību. Kāpēc? Tāpēc, lai nu nenotika kaut kādas labas lietas, un pēc tam Eduards nevarētu teikt, lūdzu, esam kaut ko izdarījuši novada labā. Un te ir ļoti konkrēti, un es nekādā veidā negribu uz mūsu darbiniekiem neko sliktu teikt, taisnu otrādā. Man ir žēl, ka jūs esat interešu konflikta viducīgi, un no vienas puses ir normāli iesniegumi, no otras puses ir komitejas un domas vadības lēmumi. Un es, kas man visvairāk uztrauc, konsekvence šādos te procesos. Klausoties arī, kā iet sporta centra vadītājiem Robertam Raimo, mēģinot saskaņot lēmumus un līdzīgi virzot uz priekšu, es dzirdu, ka darbinieki atsakās saskaņot tikai tāpēc, ka Daiga nav iedevusi saskaņojumu. Un tā lieta ir konsekventi iekšā, un tas ir kā vēzi šajā, domā, tādas lietas nedrīkst būt.
Es pilnīgi noteikti lemšu par to un balsošu, kad ir jādod piekritumu šim te projektam. Un es aicinu arī jūs pārējos tā darīt. Labi, paldies. Lūdzu. Jā. Kaut kas nav riktīgi ar loģiku, jo patiesībā, ja jūs tā uzmanīgi, jūs pirms redzētu izlasīt to lēmumu un arī to argumentāciju. Pirmkārt, argumentācija jau nav tā, ka tur nevarētu uzbūvēt laivu piestātni vai laivu ielaišanas vietu. Jā, tieši tā. Un tāds, tas, ko Eduards stāstīja, tās jau gan īstās, nu, diezgan vispār zināmas lietas, jā, kad ir valsts dienas tehniskie noteikumi, ir bior atzinumi, un tas visticamāk arī būtu pozitīvi. Paldies Eduardam, kurš patiesībā šobrīd iznāk attīstības nodaļas, vai varbūt pašvaldības policijas vietā šos te jau faktiski dokumentus jau ir sagādājis, jā, ir ļoti skaisti. Un neviens jau nesaka, ka tur nevarētu, nevajadzētu būvēt to laivu piestātni vai laivu ielaišanas vietu. Pietam tas, kas jau arī izskanēja komitejā, jā, ir pašvaldības policija jauna laiva. Jā, mums nav viņi īsti, kur ielaist ūdeņos, tādas laiva ielaišanas vietas nav, piestātnes arī nav, kur ielaist. Tas ir fakts, tur Eduardam pilnīgi taisnība. Un tātad mēs secinām, ka pašvaldības policija ir nepieciešama šī te ielaišanas vieta un piestātne. No šī izriet, ka šī te vieta varētu izskatīt, gan rīz jau arī faktiski redzotam taisnību, kā vienīgā iespējumā, kur šis varētu notikt, kur to izveidot, nu tā tad viņu vajag pašvaldībai, pašvaldības policijai, un kādēļ gan mums būtu jāizdomā tagad biedrība. Tas ir galvenais loģiskais. Biedrība, jo piedāvā tur viņiem turēt to laivu. Pašvaldība nekas nav jābūt. Tāpēc pašvaldībai. Tas ir pilnīgi atšķirīga rīcība, ja mums, mēs pašvaldībai pašai nepieciešams šis te pašvaldība pārskatība. Piestāt un ielaišu, tad kā dēļ šeit vēl ko vidu būtu jāiznomā biedrībai. Man nav pilnīgi. Mums bija pavisam nesen, manuprāt, gada sākumā bija lēmuma projekts par to, ka mēs dodam biedrībai kalngalieši. Kalngalēs zem putnu parku izveidē, tur situācija pilnīgi identiska. Kāpēc tad mēs? Nav identiska. Nav identiska. Biedrība īsteno projektu piesaistot Eiropas. Labie kārtošana viņiem. Tur nav situācija identiska, jo, piemēram, biedrība kalngalieši toreiz stratēģijas apspriešanas laikā panāca no iedzīvotājiem arī, ka viņi atbalsta to visu. Tur ir iedzīvotāju viedoklis, ka viņi šīs te putnu parka attīstību atbalsta caur šo te biedrību kalngaliešu. Un tas ir iestrādāts arī rīcības plānā. Tas ir tas, ko es mēģināju pateikt, ka mēs strādājam ar dokumentu. Un mēs atbalstam un īstenojam visu to, kas ir dokumentā. Un kalngalieši ir ar savu putnu parku attīstības programmas rīcības plānā. Labi, kurā dokumentā tad ir tā šobrīd esošā piestātne, kas tur ir, kur stāv visi tie kuteri, kas ir atgādās jūru? Kurā dokumentā tad tie ir, kādā attīstības plānā vai programmā? Tas nav, tāpēc, ka... Nu, tad kā tad to jau arī stāsts? Ir tas, kas ir pirms tam bijis. Mēs attīstības plānā iekļaujam to, ko mēs plānojam īstenot. Putnu parku viņi tātad plānoja pārņemt savā valdījumā un turpmāk īstenot caur Sernikonu līdzekļiem attīstību. Tas ir iekļauts programmā, jo mēs viņiem sniegsim atbalstu šī, teiksim, darba īstenošanai. Esošā privātā zemē, privātā piestātne, viņa tur jau ir. Tas ir tāpat tās ļoti labs bija salīdzinājums tieši tajā brīdī arī komitejā, kad mēs runājam, nākošais bija par ūdens urbumu. Viņš ir identisks, kur mēs runājam. Esošajam ūdens urbums varēja funkcionēt ar 8 metru drošības zonu, tā esam jaunu urbumu uzstāda noteikumus ar 10. Tas bija nākošais tieši komitejā jautājums. Nākošajam jaunajam ir citi nosacījumi. Šeit ir tieši tā pati situācija. Esošā piestātne funkcionē ar esošiem nosacījumiem. Jaunajiem, tātad, lai mēs piesaistītu naudu, viņiem ir jābūt iekšā. Ar mēnešiem šī visa lieta gājas priekš. Tā laivas piekšana, kur arī Eduards ir komisijā, kas izstrādā tehniskos noteikumus, protams, ir kopsolīja to, kādā veidā to labāk lietot. Visu šīs lietas ir bijuši apspriesti mūsu speciālistiem, ir skaidri bijusi vīzija, ko un kā mēs daram. Un tas ir ļoti labi, ja kāda biedrība iet savu iniciatīvu piesaistīt Eiropas Savienības līdzekļus. Tas viss ir bijis zināms, un arī no jūsu puses ir bijis atbalsts, un par to ir paldies. Te neiet runa par jums, un nevajag arī te mēģināt kārtējos komandas likt. Mēs jau dzirdējām, kāda notiek saraksts starp institūcijām, te ir pa būtību. Kaut kas labs var tapt, no kā iegūst pašvaldību iedzīvotāju turismus, kāpēc ne? Nu, es piebildīšu tikai to, ka
Es saprotu arī jūs, kolēģi, bet kaut kā nav saprotama arī tā loģika, ka, kad ja kāds no sabiedriskās organizācijas piesaist savu labu gribu un palīdz pašvaldībai īstenot viņu funkciju, un es nezinu, kāpēc tas nav loģiski, ja, un tas tikai ir apsveicams manā uzskatā, ja. Ar šitādiem lēmumiem mēs varam panākt to, ka daudz sabiedriskās organizācijas, kas Carnikavā izveidojās, vienkārši nebūs uzticība nekāda pašvaldībai kā tādai. Es nerunāju, ka tas ir tieši mans projekts, un nekādīgi manu darbību un mans biedrības biedru darbību šajā jomā nu, neapstādinās. Ja? Es neuzskatu, ka man tagad jānolaiž rokas, ja? Bet vienīgais nav saprotams arī jūsu pamatojums. Tiešām nav saprotams. Ja jau mēs gribam iekļaut to, un mums ir tādas vajadzības, kāpēc neapvienot tos spēkus un kopīgi izstrādāt normālu projektu? Mēs jau neprasam to zemi sev uz visu mūžu. Ir noteikts termiņš, ja jūs redzat, ka mēs slikti strādājam. Jūs varat domāt, ir visas tiesības laust līgumu un visu pārējo pārņemt pilnas funkcijas. Tāpat jūs to darīsiet. Projekts būs jau varbūt daļai realizēts vai kādīgi veidi. Es neredzu tam... Edvarda, bet blakus ir zemes gabals privātais. Kur ir problēma attīstīt uz tā zemes gabala? Varbūt jums arī viņu jāparunā. Mēs esam, jāb... esam sabiedriskā labuma organizācija. Ja mēs būtu biznesa uzņēmums, es nebūtu ar tādiem jautājumiem vispārībā vērsies pie domas. Ja? Tā kā mēs esam sabiedriskā labuma organizācija un pildam sabiedrisko funkciju, nu, tas ir tikai loģiski, ja es griezos pie domas, doma man negrib palīdzēt, nu, es jau nesaku, ka tas ir gals, ja? Es atradīšu veidu, kā darīt tālāk, vienkārši es nesaprotu uz doto brīdi to pamatojumu, kurš, nu, piedodiet, nu, viņš nav man pieņemams kā tāds, jo faktiski, ja mums jau nav izstrādāts kāds dokuments, un mēs neredzam, nav iekļāvuši vīziju kaut kādu pa šitādām lietām, un tagad mēs steigā atteiksimies no tā, un pēc tam kaut kad kaut ko izdarīsim. Nu, vienkārši jautājums, tie ir tāds, nu kaut vai uzņēmēja darbības veidot. Ja, nu, tagad laivu mēs ielaidām, kur mēs viņu turēsim, pa kādu naudu policija turēs viņu, un tam līdzīgas lietas, kā viņi varēs nodrošināt savu funkciju, un tam līdzīgas lietas vienkārši, ja. Ja jūs atbildiet man šo jautājumu, nu viss ir ok. Es saku, es turpināšu tālāk darbību, es neredzu nekādu problēmu. Nu jau pašvaldība negrib sabiedriskām organizācijām iet pretīm. Vai nu jābūt sabiedriskai organizācijai, kas ir līdzīga kā Kalngalieši, ja, zem domas spārna, un tad viss ir ok. Nu vienkārši jābūt kaut kādai arī lietas sakritībai, un kā ja runā, ja nav manā runā nav loģikas, nu tad jūs runā vispārībā tā. Neeksistē kā tāda. Tas ir vienkārši. Labi, ko Robert lūdzu? Jā, nu man jāpiekrīt tam, ko teica Imants par diviem dažādām attieksmēm, ne tikai domas iekšēnē, bet arī starp kolēģiem deputātu starpā, gan arī starp dažādām, šobrīd jau redz arī sabiedriskajām organizācijām. Tas ir mans viedoklis šobrīd. Tas nav labi manā, nav arī pieļaujami, kur nu vēl ilgtermiņā to darīt, tāpēc es turpmāk arī ļoti asi vērsīšos par šīm lietām, un to es gribēju pateikt uzreiz un ļoti nopietni. Par ieklausīšanos kolēģos arī jautājums par policijas laivas iegādi un par par piestātnes par laivu stacijas izveidi atpūtas ielā tika skatīts divas reizes. Domas sēdē esmu par to runājis. Kad tika iegādāta, kad tika lemts par tās laivas iegādi, tad arī domas sēdē tika teikts, kad šī laiva būs kaut kad rudenī klāt, un tā nebūs šī gada problēma, un kad varēs risināt vēl pēc gada. Ja? Tā tas tika runāts. Ja? Tāpēc es arī tik stingri neuzstāju par šīs piestātnes izveidi šogad, jo kaut gan budžetā projektiņš bija iekšā, mans priekšlikums bija iesniegts, un viņš tomēr tika noraidīts. Te ir jāskatās arī no citas puses par šo te priekšlikumu, kas man šķiet ir ļoti svarīgi. Mēs tikai noraidītu vai ne, bet argumenti, kas būtu labāk, kas būtu sliktāk, es šeit neesmu dzirdējis nevienu šobrīd. Ja? Tātad pirmā lieta, viena lieta ir pirmā lieta par izveidi, par juridisko formātu. Es uzskatu, ka šāds te līgums par nodošanu bezatlīdzībā pieļauj arī iestrādāt arī to, ka kurā brīdī var šis līgums tikt lausts, ja netiek ievēroti līguma nosacījumi, tas ir viens, bez kaut kādām pretenzijām.
neredzu tur nekādu lielu juridisku risku attiecībā pret sabiedrisko organizāciju. Nākošā lieta ir par šī objekta izveidi, ja tam var piesaistīt Eiropas naudu, netērēt domes līdzekļus. Ja tas ir tā, tad es neredzu, kur ir arguments to atteikt. Trešā lieta, ja lēmumā tiek iestrādāts par to, ka mēs par izmantošanu, trešā lieta, ja var izmantot gan novada iedzīvotāji, kas šobrīd tiešām ir ļoti aktuāli, ko mēs redzam arī gan atpūtas ielas galā, sestdienās, svētdienās īpaši, gan arī pie novadpilsētniecības centra, šīs te piekļuves vietas gaujie, tā var teikt, ka tas pieprasījums ir liels, viņš pat tikai paliek lielāks. Tā ir otra lieta. Trešā lieta pašiem makšķernieku klubam būs iespēja ieiet iekšā novietot laivas tur, kaut tai norobežot teritoriju, lai tur nav iespēja kaut ko turēt tās laivas un tam līdzīgi. Un pats galvenais ir policijas laiva, kur ielaist iekšā, pa to arī viņi tas ir līguma punkts, ko var iestrādāt iekšā. Iestrādā līguma uzreiz, atsauc, nodrošina, policijas lauc. Man pateikt, un ceturtā lieta ir apsaimniekošana un uzturēšana. Ja, piemēram, ir, vai tad tiešām to es arī teicu, tad, kad es izteicu savu priekšlikumu par atpūtas ielas, šo te, tā saka, tā kā es viņas iesaucu Stanikavas Gaujas pludmales sakopšanu un labiekārtošanu, tad šeit arī tas priekšlikums arī tāds bija, kad to apsaimniekošanu veic nu šajā laivu stacijā, vai tas ir turisma centrs vai sporta centrs vai vienalga kāda cita domes institūcija vai komunāls servis, tas varbūt nebūtu tik ļoti svarīgi. Bet tur ir cilvēks, tur var piesaistīt vasaras periodā arī studentus, praktikantus, kas samazina izdevumus. Otra lieta, ja tur ir šīs te laiva bāzes uzraugs novas punkta vadītājs, viņš vienlaicīgi arī pieskatīt to policijas laiku, to var ar amata aprakstā ielikt iekšā un tā. Bet šeit, piemēram, ja tā, te jau arī līgumā iestrādāt, ka tā laiva izvalkot no ūdens arī stāv šīs sabiedriskās organizācijas lietojuma aizsošā zemes gabalā un arī tiek apsargāt. Tas ir, pat tādiem jautājumiem būtu jādebatē, ko tur likt iekšā, ko tur ne, jāuzaicina kluba vadība un jādebatē, bet nevis jādebatē par kaut kādiem, vai tur taisīt piestātni, vai tur, tas tā ir, es vēl pateikšu, vēl varbūt asāk, ja? Mēs kārtējo reizi sastopamies ar to, kad par to, kas notiek dabas parkā vai kur, zin, ka tas, kas sēž domē vislabāk, kas vispār novadā nedzīvo. Ja? Nevis orientieris, nevis riteņbraucējs, nevis slēpotājs, kas tur katru dienu atrast, tie neko nesaprot, kas notiek dabas parkā, ja vienkārši seņotā. Ja? To, kas notiek pie upes, visi mēs zinām perfekti. Ja? Makšķernieki, laivotāji no tā neko neēdz, vai pūka, vai tas ir šajā gadījumā Edvards. Es iešu vēl tālāk. Es domāju, ka es klausoties šo te, es atbalstīšu tādu priekšlikumu, ka es zinu, kad ir citās vietās Latvijā, ka tieši sabiedriskām organizācijām vēl nodot sabiedrisko ūdeņu tādu kā vides aizsardzības funkciju, kontrols funkciju iekšā šāda tipa sabiedriskajām organizācijām, jo tieši viņām ir vislielākā interese to visu darīt, tur ir vistrakākie cilvēki pozitīvā nozīmē, kas rūpēsies par, lai tie nelegālie tīkli vai murdi vai kas nav gaujā iekšā, lai pārvietotos normālā ātrumā pa gauju un tam līdzīgi. Es domāju, ka mēs vēl skatīsimies iet vēl bišķiņ tālāk. Tas man pagaidām viss. Labi, paldies. Lūdzu. Man ir jautājums, tagad Roberts runā par kaut kādu līgumu, tādu dabā neeksistējošu. Nu, viņā, protams, var iekļaut daļu ko. Bet man ir jautājums Eduardam. Kādas, teiksim, nu, pašvaldībai, varbūt pat ne garantijas vai kaut kā savādāk, kad nu, tagad mēs iznomāsim biedrībai, un tad kāds pienākums viņiem būtu tur ar to pašvaldības policiju tur krāmēties? Iznomājot taisilību. Okay, man jādams Edvardam atvainot. Tas ir viens, otrs ir. Un tad pasaka beidzot argumentu, kā dēļ pašvaldībai vēl vajadzētu pa starpu šo te biedrības starp pašvaldības policijas. Nav problēmas. Bet nav problēma, ja pašvaldība īsteno tādu projektu, es būtu tikai priecīgs. Tā ir mani inicija, kura nebija nerunāta, neapsvērta, un es to iniciatīvu vienkārši pārņemu ar labu domu, ka izdarīšu labu darbu, viss būs priecīgi. Ja? Nekādu personīgu motivāciju citu
Es te nepiedāvāju, un man tas principā ņemties un darīt kaut ko kādam pa labu, nu, es neredzu tam nekādas jēgas pa lielam, ja? Es vienkārši gribēju apvienot labu darbu, jo ir problēma sportistiem, viņiem nav kur uz doto brīdi, jo divas lielas asociācijas šo gadu meklē vietu, kur var izveidot tiem pašiem windsurfinga un mazām jahtām vietu. Ja? Tas ir viens no punktiem pašvaldībai, ir otrs vajadzība. Ja? Un trešo mēs jau gribējam iespraugsties kā makšernieki, lai mums arī būtu pie ūdeņiem, kur mitināties, ja, ar savu laivu. Viss tas ir vienīgais pamatojums, kam tas bija. Ja jūs uzskatiet, ka pašvaldība realizēs tuvākajā gadā šādu projektu, es tikai būšu priecīgs. Ja? Un ja viņai būs tādas pašas sabiedriskās funkcijas, kā mēs paredzējam, nav problēma. Nav nekāda problēma. Lūdzu, taisiet, un es būšu tikai priecīgs. Labi, paldies. Jā, papildināt, tas ir viss par Eiropas naudu. Tas ir viss par Eiropas naudu, Daiga, jo mēs lēmām par to zemes gabala atteikumu iegādāties. Ar kādu argumentu? Mums nav naudas, jo budžets ir pārslogots. Un tā ir ļoti labi, kad visas puses iegūst, un tas nav pa pašvaldības naudu. Kur šeit tā ir būtība? Es nesaņēmu atbildi pēc būtības. Tātad būtība droši vien tāda. Tad, nu, kā tas pieņemsim notiek? Pašvaldība iznomā tagad ir kā savām funkcijām. Deleģēja savas funkcijas būtībā biedrībai, kur tagad virza projektu, tur uztais piestātni un kaut ko vēl. Nu, tad nāk tagad pašvaldība ar savu policiju, kurai vajadzība tur turēt laivu. Kas tajā brīdī? Nu, tad kāds ir garantijas, ka tas tiešām tas tā būs un notiks? Tas ir viens jautājums pēc būtības. Ja? Otrs jautājums ir tad arī par nu, kaut kādām maksas pakalpojumiem, peļņas tur gūšanām un vēl kaut ko citu. Ja? Teiksim, es tev uzreiz varu pateikt. Šajā projektā, kurš piesaista Eiropas līdzekļus, nevar izmantot nekādas peļņas iegūšanas iespējas. Tas ir projekta noteikumi. Tas ir projekta noteikumi. Un tā kā mums sabiedriskā labuma statusa piešķirs status, mēs vispār jau nevaram nodarboties ar peļņas iegūšanu. Un tas ir tas pamatojums, ka tas ir tieši tur norādīts sabiedriskā laivu piestāde. Viņi nav komerci. Es vēlreiz saku, ja tas būtu komerci projekts, es pie jums nebūtu nācis. Es būtu realizējis viņu bez jūsu palīdzības. Bet tā kā mēs nodarbojamies ar sabiedrisko lietu šajā, mēs nesaņemam pa to atalgojumu, mums pašvaldība nemaksā kā citām biedrībām vadītājām algu, ja? Nekā tāda mums nav. Tā ir tīri mūsu paši iniciatīva, mēs strādājam pa saviem līdzekļiem, ko mēs, protam, piesaistīt un ko mēs paši ieguldam. Viss vairāk nekā te nav. Tas nav biznes. Vai uzreiz nosacījumu neaizliegs to pašvaldības policijas? Tas ir līguma atrunājumie punkti, un viens no pamatojumiem mūsu iesniegumā ir priekš pašvaldības policijas vajadzībām. Tas ir nu, uzsvērts pamatā pašā. Tas, ka tas nebija iekļauts kā dokuments pie, kā iesniegums nebija iekļauts komitejā, un tagad viņš arī nav neparādās jums, tā nav mana vaina. Tur bija norādīts, ka pašvaldības policijām pamata funkcija nodrošināt. Jo ir iegādāta laba laiva, kur ir grūti 770 kilogramīgo laivu katru reizi vilkt ārā un ielaist. Ja, pie tā, ka mēs zinām, ka pašvaldībām nav tādu vietu, kur var izdarīt. Vienīgā vieta tas ir jahtklubs, un to es uzskatu, ka viņa nav piemērota uztaisīt, viņa nav ar visu drošības līdzekļiem tur izdarīt. Ja. Un par to vēl jāmaksā katru reizi, kad jūs ieliekat, izņemat ārā laivu, jāmaksā naudi. Ja jums labi, tā, labi, vienam, jā, pavisam, Kārli vēl. Slēdzot līgumu par apsaimniekošanu, tu norādi atsaucīt ar norādi, ka šajā vietā drīkstēs arī izmantot pašvaldības policiju. Bet drīkstēs, bet, kā obligāti. Obligāti, kā obligāti, atsauc līgumā, un vairāk, ka nekas nav vajadzīgi. Cienījumie kolēģi, tur pa vidu vēl ir būvniecība, par to vispār neviens nerunā, un mēs vispār nezinām, ko būvēs, kas būvēs. Mēs šobrīd tikai varam balstīties emocionāli uz Eduarda izstāstītā, ka tur būs piestātne, kāda piestātne, kas tiks būvēts, ko tiks būvēts, vai pašvaldība ir gatava iznomāt būvniecībai kaut kam. Tas ir vispār, ir tad jāsaprot jau pašos pamatos, kāda piestātne, par ko mēs vispār runājam. Un jautājums, ja tiešām tas ir vajadzīgs pašvaldības funkcijām. Precizējam, nenoraidam, bet precizējam, nolaidam. Tur ir jautājumi vairāk kā vajag, un būvniecību tāpat vienkārši atdod biedrībai, atdodiet, ņemiet būvēt, tagad nezin ko,
un uz nezinu kādiem nosacījumiem, nu, manuprāt, tas ir vispār, nu, tā kā kaķi maisā pādot un lemt. Nu, tas ir apmēram tā. Šis ir tikai... Es nepiekrītu. Nu, bet nav, mums neviena nosacījuma par būvniecību, par to, kāda piestātne, kas, vai tur rievsien, vai vēl kaut kas, vai vēl kaut kas, vispār nekas nav. Tas ir tikai iesniegums. Tas ir tikai iesniegums. Bet par to jau ir tas stāsts, ka tu, kad biedrība prasa no mums kaut ko pati, vēl nezinot detaļās, ko viņi tur vispār taisās darīt, un kas būs. Es zinu, ko es gribu. Nu, un es zinu, kas kā mēs zinām, ko mēs darīsim, kā mēs darīsim. Kāpēc deputātiem būt... Pie iesniegumu jābūt projektam gatavam. Ne, bet saprotat, bet par ko mēs balsojam? Par kaķi maisā šobrīd? Par to, kas nākotnē var būt kaut kad kādreiz būs, ja vispār to būvniecības procesu pēc jaunā būvniecības likuma varēs izlaist vispār? Un Sernikonā... Nu, par to ir stāsts, jo tā ir tīrā būvniecība. Mazas naudas iekšā, vai pat tādām mazām nu? summām kaut ko tiešām nopietni izdosies realizēt. Pagaidi, kolēģi, es jums jau vienu reizi šodien teicu, mēs nodevām īpašumu, tur, ko mēs šodien atteicāmies pirkt, blakus. Un mēs redzam, kas tur šobrīd notiek, arī par Eiropas naudu. Un tur mēs atdevām ar galiem. Šeit iet runa, ka tas paliks mūsu īpašums. Robert, tu kaut ko tur jauc tagad višķīti. Neviena pašvaldība nekam neko nedarbūs. Privāti īpašumi. Labi, kolēģi, varbūt nopaļojamies vēl tie, kas nav runājuši, vēl Arta, un tad tu arī, ja? Tad arī Kristaps. Es nerunāju. Nē, es tāpēc saku Arta un Kristaps, lūdzu. Es gribu pateikt to, ka arī es pat darbojos vienā sabiedriskā labuma organizācijā, un pēc pieredzes zinu teikt, ka cilvēki, kas apvienojušies šādās organizācijās, lieta dara no sirds. Un tur vispār pat iedomāties nevajadzētu tādu lietu, ka kaut kas varētu neizdarīties līdz galam. Un es zinu arī to, kāds resurs tur ir ieguldīts. Vispār tās idejas radīšanā, visu šo dokumentu rakstīšanā un saskaņošanā un visā pārējā lietā. Tā kā tas, kad mēs tagad liekam Edvardam atskaitīties, protams, sniegt informāciju, tā ir cita lieta, bet nu, man godīgi sakot mazliet pat žēl tā klausīties, jo tas darbs, kas tur ir ieguldīts, ir ļoti augsts vērtējums. Un es domāju, ka tieši tā būtu pareizā pieeja ļaut šādām organizācijām strādāt. Un ja mēs sakām, ka mums ir vajag uzzināt, ko tad īsti kāda tā piestāta izskatīsies, kādu mēs viņu būvēsim, tad mēs pat neesam Edvardam pajautājuši, lai viņš mums noprezentē šo ideju. Mēs tikai piekasamies pie papīriem, kas... Kādu liekas, ka nav kārtu. Es varbūt tās, ja tas jau gandrīz jau būs komentārs pie balsēm, es varu pateikt tā, ka šobrīd, manā skatījumā, šo jautājumu nevajadzētu pat šobrīd, šodien, varbūt tās, mums viņu pēc būtības vajag atlikt un runāt par to, kad būs tas publisko ūdeņu plāns, būs skaidrs, ko pašvaldība pati tur var vai darīs vai nedarīs. Un tad arī mums laiks ir līdz Sernikonam, līdz nākamā gada sākuma. Tad šo jautājumu skatīt jau pēc būtībā vēlreiz jaunu iesniegumu, kvalitatīvāk ar precīzu informāciju, kas, ko un kā. Tas ir mans uzskats šobrīd. Man pa projektu samaksāt no sākuma un tad atnāk tad projektu, kur noraidīs. Ko kvalitatīvāk vēl var iesniegumā uzrakstīt? Nu, tas, ko var tu teici. Ko? Precizēt, kas, ko, kā, kāds tad īs šis startējums būs. Mums tas to brīdi arī būs skaidrs, kas ir publisko ūdeņu plānā. Ko mēs tur vispār varam vai darām? Tā, Kristaps, lūdzu. Bet mums nav skaidrs, kas ir plānā. Jā, nu, mums ir vairākas organizācijas. Ir bija tāda organizācija, kas vēlējās arī labu lietu izdarīt. Nu, vērsās pie domas, arī perfekti visu noraka, pastumdu un akmeņiem, vēlāk, tad jau skatīsimies, tad jau redzēs. Un tādēļ šajā mirklī es arī saprotu Eduārdu, arī dēlni bija labu lietu darīt, un tā vietā, lai runātu, skatītos, ko varētu izdarīt, ko nevarētu izdarīt, jo inicitīvu nokaut ir ļoti vienkārši. Un tas tiek vienkārši perfekti piekauts mūsu pašvaldību. Viss tiek darīts. Izņemot, nu, ja kāds cits kaut ko no malas tā kā vēlas, tas nav pareizi, viņš nemāk, viņš vēl atrod miljonus iemeslu, kāpēc tas nav tā kā vajag, vai vēl kaut kas tur nav. Nu, tā kā piekopa tradīcija, tā kā pa manam vai arī vispār nebūs. Šeit mēs redzam tieši to pašu. Nākošā lieta ir tas, ka pašvaldībai šis gabals, es nezinu, cik viņš ilgi jau stāv, no 7 gadus. Tiešām par šo te jautājumu domas sēdē nav runāts, par šo te konkrēto gabalu. Tagad atliek kādam kaut ko incitēt, kā mēs sākam domāt, tur attīstības nodaļa sāk domāt, jo, kādī, tur nav kaut kas iekļauts iekšā, ārā, vēl kaut kas nav.
tiek pievilts viss kaut kas, kaut kādus papīrus, mēs vēlamies pievilkt, mēs taisām no pilnīgi no cita gala. Ne? Tajā gadījumā, ja šeit, mēs 7 gadus šeit esam sēdējis, ja tur būtu tā piestāt, mēs būtu priecīgs, ja tur būtu kaut kādas slieku tirgošana vēl, mēs neaizmirstam to, ka pašvaldība izdarīs, un būs tieši tā patās arī komunāla servisam jautāja, lūdzu man iztīriet to ceļu, to, ko jūs tur iesākāt tīrīt, vai jūs varat līdz galam izdarīt. Tas tur tāpat kā mētājās to pavasar, tā līdz šodienai tas viss arī mētājās, un tieši tas pats būs arī tur. Uzbūvēs kaut ko, kāds kaut ko tur darīsies, ai, nu tur varēs, nevarēs, tur mēs tur man izsauca, aizsrauca, viss būs bardekā palēs, tur būs, te ir gatavi cilvēkiem. Tās darbs, kas tiek darīts aiz iniciatīvas, to nevar apmaksāt. Šeit ir biedrība, kas dara aiz iniciatīvas un vēlās tur arī izdarīt kaut ko aiz iniciatīvas. Un arī tur būs, un ja viņiem vajadzēs, viņi atradīs veidu, kā to visu uzturēt. Vienīgais, kas no pašvaldības nepieciešams. Jā, mēs nodefinējam, ok, tas ir mūsu gabals, mēs uzstādām noteikumus, ko mēs vēlamies no turienes sagaidīt. Mēs nevarēsim kā pašvaldība nodrošināt to, ka tur ir kāds cilvēks uz vietas, kas tur var palīdzēt sabiedriskā kārtā, kas vēl to. Mēs to nevarēsim apmaksāt. Mēs to varēsim apmaksāt, bet tajā gadījumā mēs neuzbūvēsim skolu. Mēs nevaram visu pa visiem izdarīt. Mēs varam vienkārši strādāt ugunsdzēsības režīmā. Un tajā pašā režīmā mēs nevaram arī skolu iztaisīt. Šis te publiskais apsaimniekošanas plāns, cik ilgi viņš to, jūs padomājat, kad mums tur vispār kā pašvaldībai būs kaut kāda piestāde. 2014. Gadā, 31. Vai kurā, 30. Vai aprīlī, vai aprīlī, tiek pieņems MK noteikumi. Mēs uz doto mirku mēs vēl vēlkamies, nu cik mēs varam runāt par kaut kādu uzņēmējdarbības attīstību, turismu piestāt vēl. Ja šodien tur stāvētu laivu, kas varētu, pa 5-10 eiro vēl nesko, es nezinu, vai tas ir sabiedriskā vēl kopā. Paņemtu tik daudz, lai vienkārši varētu to visu uztvērt, ja varētu atbūt, es būtu priecīgs. Tā vismaz ir iespēja tur kaut ko izdarīt, kaut vai samaksājot kaut kādus līdzekļus. Uz dotomu ir, ka mēs sēžam, mēs pievelkam dokumentus, tagad mēs vēl esam iekļāvuši vēl publisko akvatoriju līdz jūras ielai, tas nozīmē to, ka tagad Daiga saka, Eduarda, ej taisa tur pat blakām, tas nozīmē to, ka neko blakām nevarēs uztaisīt, kamēr pašvaldība nav savējā plānā, vēl tur piekruģējies, iekruģējies, apskatījusies naudu atradus, lai varētu tur iepīt iekšā, lai vēl kaut kāds uzlikt robežu. Mums nav vajadzīgs plāns, jo mēs nevarēsim uztaisīt plānu, kas atbildīs katra vispār privātas personas vai sabiedriskā organizācija kaut kādai nišai, iniciatīvai vēl kaut ko. Mēs nevarēsim piedzīt visus plānus klāt. Mēs šeit varam 15 cilvēku izdomāt un apsimies un saprotam, vai tas, kā novadam iedzīvotāji pašvaldībai, ir vajadzīgs vai nav vajadzīgs. Un viss. Mēs varam dilt un darīt, da jebko tur apkārt. Labi, Roberts pēdējais un tad balsojam. Nosakam Lūdzu, konkrēts, Robert. Jā, reku gabals, mēs prasam, lai tu tad izdarītu. Nebūs izdarīts brīvs. Labi, Robert, lūdzu vēl. Es pēdējais esmu, bet gribēju arī turpināt to pašu sevis iesākto jautājumu par iepriekšējā sēdē domas par to pašvaldības īpašumā esošo zemes vienību vai īpašumu kopējo tādu attīstības vīziju, ja? Lai mēs zinātu, piemēram, tur mums piemēram, vai 20, vai 30, vai 50, ko īsti mēs vēlamies varam darīt, kaut kāds attīstības nodaļas priekšlikums, ja, kur varētu skatīt attīstības komitejā, pieaicinot, paplašināt arī pārējos deputātus, ja, varētu pēc tam domē skatīt. Šobrīd mēs esam, šis te jautājums ir cieši saistīts ar to, mums pēkšņi vēlams ir ārā, kaut kāda sabiedriskā organizācija ir secinājusi, ka pašvaldības īpašums tur var labu lietu izdarīt. Un mēs, nu, tas nozīmē, ka attīstības nodaļai līdz tam vai domai kopumā nav bijusi vīzija, kā to zemes gabalu attīstīt. Varbūt tāda vēl ir, kad, nezinu, 10, 20, 30 zemes gabali, kuri vienkārši šobrīd stāv, kuriem pat nav, mums pat nav domas, kā viņus tālāk attīstīt, vai viņus pirkt pārdot, vai ziņiem kaut ko būvēt, kaut kāds Eiropas naudas viņos investēt vai kaut ko tādu. Es gribēju teikt, Deiga, par to šajā jautājumā. Varbūt iepriekšējā sēdē arī kaut kā netika tā saklausīts līdz galam. Tas jautājums ir pietiekami būtisks, jo
Jautājums ir par to, kādas ir attīstības nodaļas darbības prioritātes. Mēs šobrīd kā otro punktu šodien skatījāmies, piešķīrām naudiņu kaut kādos Eiropas tur projektiņos startēt. Ja? Mēs tur veltam resursu, cilvēku resursu, bet vai šis jautājums tomēr nav svarīgāks, kā mums attīstīt pašvaldības īpašumus, kā mums kaut kāds piedāvājums deputātiem. Es domāju, ka tas ir viens no galvenajiem attīstības nodaļas un attīstības komitejas darbības virzieniem. To es gribēju norādīt. Tas man šobrīd viss. Daiga, šis svarīgs jautājums arī gribētu vēl izteikties. Labi, lūdzu. Man krem tas, ka patreiz tā visa situācija ir līdzīgā sunim uz siena kaudzes. Nāk nepatīkams cilvēks ja, no kaimiņa sētas un rajām virsū ne paši daram, ne citam ļaujam. Un tajā mirklī, ka izbeidzās šie administratīvie visi iebildumi, tad kā sākās? Sākās pārmešana aptuveni nekompetenci, nezinu, ko celt, ko mēs vispār tur darīsim tā tālāk. Neaizmirsīsim, ka visi kontekstā mēnešiem jau bija skaidrs. Cilvēki, arī mūsu darbinieki, kas ir ieinteresēti, lai tās lietas notika, viņi to zina, Daiga, tavi darbinieki to zina, kādā veidā ir domāts šo visu gan laivu salikt kopā piestādni. Tā kā mans lūgums ir tāds, nebūt sunim sienu kauns, ļaut apgūt Eiropas Savienības fonds un beidz pazemot šeit cilvēks. Tad Eduards neko nemāk uzcelt, tad Dārta nemāk vadīt komiteju, tad Robertam arī kaut ko viņš nemāk darīt. Kas tas mums iet, tad izpildirektoru nelaiž pie vārdu. Solīt pa solīdnīm tā ir ļoti, ļoti slikta lieta. Es tāpēc pabeidzošu arī uzrunu, aicinu neatbalstīt šo atteikumu un tā arī balsot, lūdzu. Labi, kolēģi, tad es slēdzu debats un aicinu balsot par sagatavoto lēmumu. Un vienmēr ir iespēja atgriezties pie šī jautājuma, tad, kad būs publiskie ūdeņi, kā jau arī Edgars teica, tad, kad publisko ūdeņu plāns būs un arī par privātiem mēs iekļausim tur iekšā, tad vienmēr var atgriezties pie šī jautājuma. Pret jābalso tiem, kas neatbalsta suņu sieņu kaudzes. Par mums ir Daiga Rēvica, Kalnbērziņa, Daiga Kazlovska, Genevefa Odziņa, Eva Piotrs Pakaus, Pjārve Ilze. Un pret ir Bergmanis Kristaps, Deniņa Arta, Kārlis Leitis, Krasnis Žimants, Roberts Rēmos, Lieda Edgars, Sudraba Sanita. Kā mums tagad, kā mums noformulēt lēmumu? Ilona. Nu, ka lēmumu... Mēs neesam atteikuši, bet neesam arī piešķīruši. Mums, jā, lēmuma projekts noraidīts, jā. Tātad varēs vēlreiz gatavot lēmuma projektu. Tā, es saprotu, jā? Jā? Jā, man komentārs pie balsojuma. Jā, labi. Daiga, tu nosauci jau balsojumu rezultātu? Jā, es nosaucu tikko, jā. Lūdzu. Tā. Paldies deputātiem, kas atbalstīja šo te principu, ka tomēr jāļauj apgūt Eiropas Savienības naudu un labām lietām jānotiek, bet es pie šī komentāra gribu uzreiz vērst daudz plašāku uzmanību, ka man nav pieņemams vispār šis te veids, kā notiek darbība, notiek mums cilvēku vajāšana, vienalgas Eduards, Roberts Raimo vai izpildirektors vai Arte, otrkārt Daiga, mums ilgtermiņa stratēģija 2 gadi atpakaļ pieņem. Nav uztaisīts ne skolas attīstības plāns, mēs neļaujam cilvēkiem izteikties, tu nepiedalies sēdēs, mums ir tāds bardaks šeit ir ieviesies iekšā. Es pilnīgi noteikti līdz ar to gribētu tā, nu, kā protestu sev pieļaujamās tiesībās īstenot to, ka es pamatīšu domas sēdu un aicinātu arī cits deputātus, kas līdzīgi domā to darīt. Un es sagaidītu uz nākamo sēdi ļoti konkrēti jau izdarāmas darbs. Tātad pirmkārt, ja deputāti lēmuši pozitīvi, kad jāatbalsta tāda piestādne par Eiropas naudu, tad lūdzu Daiga noorganizē, kad tiek sagatavots atbilstošs lēmuma projekts, lai mēs varam atbalstīt to. Otrakārt, lūdzu izdara to, kas 2 gadu laikā nav bijis. Es uztaisi noorganizēju, ka tiek taisīts skolas attīstības plāns, ka tiek īstenot atbilstoši mūsu ilgtermiņa stratēģija, ka mums sākās projektēšana centra kvartālam, kas arī nav noticis, un pārstāja cilvēku diskriminācija. Mums pietiek tās tiesas, ko mēs zaudējam.
tajās tiesās un pašvaldība ievelc vienpersoniski. Tas arī tie visi izdarāmie darbi, ko tev būs jāveic jau nākamajā domas sēdē, ko tu sasauks. Es ceru, ka šim te protestam būs kaut kāds arī pozitīvs rezultāts. Paldies. Paldies par ļoti populistisku runu. Man arī komentārs pie balsojuma. Paldies, ka noraidījāt to atteikumu. Tas ir tikai pusku, protams, ko es gribēju. Bet labi, viss šitā diskusija ļoti sāpīga ir. Es būtu pieņēmis jūsu argumentāciju no visiem, no visām pusēm, bet diemžēl es nevaru saprast, kāpēc man aizvainojuši ar to, ka es neesmu godprātīgs un es gribu izmantot savās interesēs gan iegūt peļņu, gan vispār, jo tas man nav pieņemams. Un es pirmo reizi pa šitiem gadiem nepiedalīšos šajā sēdē, un ar to es arī gribu pateikt, ka tā nedrīkst cilvēks aizvainot, un jebkura iniciatīva jābūt. Ja jums ir šaubas, lūdzu, prasiet, jautājiet. Komitejā, ALK komitejas vadītāji pat nav uzdevusi nevienu jautājumu, ja, par šito. Un, nu, es nezinu, ja man pārmet, ka es neesmu kompetents, nu, tad es pārmetīšu, ka ALK komitejas vadītāji arī nav kompetenti, un es ierosinu nomainīt ALK komitejas vadītāju. Tas ir viens priekšlikums. Un paldies, turpiniet bez manis. Un es arī tad droši vien izmantošu iespēju un arī pateikšu cienījamie deputāti. Pamats, jūs esat šeit, lai domātu par domes darbu un par domes lēmumiem un par zemes iznomāšanu un par šīm lietām. Jā, tieši tā es arī gribu pateikt. Cienījamie kolēģi. Jā, lūdzu, cienījamie kolēģi. Mēs esam šeit, lai domātu par pašvaldības interesēm. Un šobrīd skatoties arī uz Eduārdu un vēl uz dažu deputātu, izskatās, ka tā kā vajag, ka kā kažoku grib pārmainīt, tā arī to dara. Tad, kad ir izdevīgi, tad zemi iznomājam, kad nav izdevīgi, tad zemi neiznomājam, kad ir izdevīgi, tad pērkam, kad neizdevīgi, tad nepērkam. Ja? Ļoti jaunu skaisti, protams, tā var runāt. Vai, mēs komitejā tieši vēlējāmies. Jā, bet tieši par šo es varbūt pabeigšu, es ne, tev nepārtraucu. Es gribu pateikt par zemes jautājumu arī, lai tiešām iedzīvotājiem būtu skaidrs, kad pašvaldība daudzus gadus īsteno politiku, kad viņa pērk zemi. Viņa pērk zemi tāpēc, ka mums nav šobrīd pašiem savu zemes gabalai īstenot savas funkcijas. Un ja mēs visi esam vienojušies, ka policijas laivas piestātnes izveidošana pašvaldības funkcija, tad tas ir absurdi tagad viņu deliģēt kādam citam un naivi cerēt, ka kaut kādus 30-40 tūkstošus tāpat vien biedrība ieguldīs. Mēs redzējām, ka mēs iedevām uzņēmējiem kaut vai te pat pie parka, iedevām viņiem, iznomājām, trīs reizes taisījām nolikumu, lai varētu iznomāt kafēnīcu, un mēs redzam, ka vasarā kafēnīca atvērta ir vienu reizi. Tāda ir attieksme. Un cilvēks, kas mums ieteica šo uzņēmēju, te pat sēdē kā domas deputāts. Ja? Tātad, par ko mēs vispār runājam? Būvniecības nosacījumi attiecībā uz šo zemes gabalu. Vispār nekas nav zināms. Faktiski sanāk, ka mums jāatdod biedrībai iznomāt zemi, faktiski uz pilnīgi uz nezināmiem nosacījumiem. Būvēt ko nezin ko, pie kam mēs zinām, ka ostu likums un ostu būvniecība Ainārs aizgāja, ir ļoti sarežģīta, neko viņu uzbūvēt kā biedrība, tur nemaz nevarētu bez īpašnieka vispār faktiski līdzdalības. Tas nozīmē, ka tik un tā par visu atbildību būtu jāuzņemas mums, tad pareizi Edgars teica, ka pēc mums vajag vēl vienu starpnieku, ja mēs runājam, un beigu beigās. Šī zeme, tiešām, kas mums ir vajadzīga pašu attīstībai, un pašvaldībai nav pienākums zemi iznomāt, ka pat, ja viņi ir sabiedriskā labuma organizācija. Tas nu gan ir fakts. Viss, tas ir mans komentārs. Es arī vēlējos teikt. Pagaidu, pēc kārtas, Ilze arī vēlējās teikt. Jā, bet es biju pirmā. Es arī pametīšu šo domas sēdi, arī man būs līdzīgi, tas būs vēsturē pirmais brīdis, kad es pametu šo domas sēdi, tāpēc, ka es jūtos pazemota. Es reāli jūtos, ka par mani smējās. Gan tad, kad netika sasaukts kvorums, tāpēc, ka Daiga neieradās, un es domāju, ka tā nebija tikai viņas viena ideja, kāpēc neierasties uz sēdi. Es jūtos pazemot, ka komitejas lēmumi, kur tiek pieņemti, es runāju konkrēti par izglītības kultūras sporta komiteju, attiecībā uz skolu, ko mēs paši esam definējuši kā prioritāti, izglītība kā tāda, ka tie tiek vienkārši ignorēti. Man tas nav pieņemam, un es tā nevaru strādāt. Un arī šodien mums ir skolas vecāku pārstāvs klāt, kurš ir nosēdējis visu šo laiku un vēlējies kaut ko teikt. Un es domāju, ka
viņš bija klātesošs X komitejas sēdē, kur skaidri bija redzams tas, ka tie jautājumi, ko vecāki virz un kas ir svarīgi, pat ja viņš šeit ir atnākuši pieci, nevajag aizstāvēt Sergeju viņa neizdarībā. Viņš pats atzina, ka ir vājie posmi, bet savā sēdes uzrunas laikā viņš tā arī nespēja pateikt konkrēti, kas tās lietas ir un kā viņas ir novēršamas. Tā kā viss. Labi, kolēģi. Labi, mēs izziņosim nākamo darba sēdes kārtību, cik mēs esam mums. Nē, man arī jā, teikt, labi, lūdzu. Tomēr, mēs ik lielākā, viens kā vairākā pusē ir projām, un arī, es arī ļoti nav jēgas piedalīties vai sēdē, bet es gribēju teikt daigi tā, ka ir tomēr vienalga, vai tur ir pozīcijas vai opozīcijas deputāti, ir, tu esi domas priekšsēdētāji, tev ir jāiedziļinās jautājumos, kas tiek virzīti. Tev ir jānodrošina kvorums domas sēdē, lai domas sēde varētu notikt. Ja? Un tas nav, nu, tāpat tās var pārmest ar tai, ka viņi nenodrošina, piemēram, izglītības komitejā kvorumu. Tāpēc šodien, piemēram, man liekas, tieši tāpat tās var varētu arī attiecināt to uz tevi. Nu, nav, tas nav godīgi vienam teikt vienu un otram teikt otru. Un tomēr ir kaut kā, tev kā priekšsēdētāji jāroda šis ceļš pie deputātiem. Es domāju, ka tu teici šobrīd lielāko daļu deputātus, vismaz opozīcijas, skatos nokaitinājusi pamatīgi, tā tas nedrīkst būt jāizdara secinājumi pareizi un jārunā, daigi cilvēcīgi jārunā. Un jā, visi iepriekšējie aizspriedumi un kaut kādas negācijas vienkārši jānogriež, ja tu to nevar izdarīt, tas ir... Robert, tad, kad mēs runājam ar katru deputātu atsevišķi, viss ir kārtībā, tad, kad runā uz kamerām, tad visiem gribas, tad ir tā kā zombija, nu, ko es varu darīt? Tas nevarās tāpat vien, nav dūma bez uguns. Nu, nav dūma bez uguns, protams, nav dūma bez uguns, jā, lūdzu. Jā, man viens teikums ir, Urģeļa kunga uzvedība, nu, pagries. Vienkārši jautājumi, kas viņam tik precizējot. Savu personu. Kods, jā, te vajag kaut ko tagad tēlot kaut kādu apvainoto par to, ka viņam vienkārši pajautāja, lai noprecizētu, kāda ir tie biedrības plāni vai vēl kaut kas, un tas ir maigi izsakoties nekorekti. Paldies. Es varbūt arī vienu teikumu pateikšu. Es par šo jautājumu saistībā ar makšķerēšanas skolu izdiskutēju, protams, ne ar viņu, bet gan ar pastoru kungu, gan ar, teiksim, ar iedzīvotājiem, tiešām veikalā strādādam, man ir iespēja par šo tēmu runāt, un cilvēki daudz ko zina un daudz ko dzird un daudz kam seko. Es nekad komitejas sēdes, domas sēdes neskavējusi, un šī jautājumā saistībā ar to, ko viņš man pārmeta, tad es varu pateikt to, ka pašvaldības īpašumi ir pašvaldības īpašumi, katra iznomāšana vai nodošana vienalga, kurai biedrībai, uzņēmējam, organizācijai, privātpersonai. Ir stipri jāizvērtē. Prioritāte ir pašvaldības funkcija, kuru viņi var realizēt ātrāk vai vēlāk. Jebkura būvniecība pēc tam paver iespēju šo zemes gabalu atsevināt, piesavināt, privatizēt, kā to tagad sauc moderni. Tā kā tas pats ir ar lielas piemēru, kur ir būvis virsū šis gabals, jebkurā gadījumā agrāk vai vēlāk nonāk biedrības, privātpersonas vai kāda īpašumā. Tātad visi... Nomas līgumi, kas tiks slēgt, viss kādreiz ir pārmantojams, viss kādreiz ir laužams, viss kādreiz ir... Un es uzskatu, ka pašvaldības īpašums zemes, tas pats bija ar ekscelences kiosku Garciemā, ir jāiznomā ar tiesībām, kurš vairāk sola, tas arī dabū. Ir izsolas, ir visādas lietas, kā dot cilvēkam iespēju strādāt, jo varbūt šo zemes gabalu vai citus gabalus grib izmantot... Vēl cilvēku. Varbūt kādam neienāc prātā, bet es uzskatu, ka jebkurš pašvaldības īpašums ir pašvaldības īpašums. Un es cenšos arī būt, jāsaka, lojāli pret saviem vēlētājiem, un es jebkuru jautājumu cenšos izskaidrot, ja es neesmu kašķīgi un neesmu ar katru tik runātīgi šī brīdī saprat ar Burģeļa kungu, neesmu izrunājusies. Tad es nejūtos ne par ko vainīgi, man ir savs redzējums un man ir savi uzskati. Tā kā, paldies, un šī tāda aiziešana no domas sēdes iepriekš iestudēt un aiziešana no domas sēdes maksimālā daudzumā ir ļoti nepieklājīga. Man ir jāizziņo pārtraukums, tad domas sēde tiek pārtraukta līdz rīt desmitiem. Labrīt, kolēģi! Turpinam vakardien pārtraukto sēdi, ņemot vērā, ka jautājumi ir ļoti aktuāli gan iedzīvotājiem nepieciešami
ātri lēmumu par, gan par pirmpirkumu, kas nosaka likumā noteikto laiku, gan arī mums pašiem, tāpēc vakardien tika izziņots pārtraukums līdz šodien rītam ar cerībām, ka būs kvorums un varēs lemt par šiem svarīgiem jautājumiem, lai darbi varētu sekmīgi turpināties, ņemot vērā, ka šodien kvoruma nav, man sēdi ir jāslēdz un juridiski tālāk mūsu nākamā sēde, atkārtota sēde, tiks izziņota likumā noteiktajā kārtībā, tātad ne ātrāk kā 7 dienas un ne vēlāk kā 14 dienas pēc tātad šīs te sēdes. Līdz ar to, līdz 4. Faktiski līdz 4. Augustam mums ir sēde jāsasauc. Paldies visiem par darbu. Tātad paziņoju sēdi par slēgtu.